Čau, man sauc Laura Saulīte. Paldies, ka pieslēdzies manam YouTube kanālam. Ja vēlaties sadarboties ar mani vai manu kanālu, uzmeklē mani Instagramā. Pie mums šodien ciemos ir uzņēmēja un Instagram trenere Sindija Bokāne. Es, protams, sākšu ar tavu Instagram. Jā. jo uzklikšķinot uz tavu Instagram, es biju ļoti pārsteigta, jo pirmkārt tavs Instagram names, nosaukums, vārds, ir Sindi Vanderlast, kas nozīmē nepārvarumu vēlmu ceļot. Pirmais cilvēks, kas to saprot, beidzot. Atšifrējam līdz galam. Tāpat laikā zem nepārvarams vēlmas ceļot ir Instagram trenere, uzņēmēja, un ja tu paeji vēl nedaudz zemāk, tad ir Beauty Store by Sindi, kur savukārt tu reklamē, nu es saprotu, ka vairāk pašiedegumu krēmus. Jā, lielākoties. Kāda ir tā nodarbošanās? Tātad, kas tajā visā ir, vai ne? Jā. Laikam jāsāk atpakaļ ar to, ka savu Instagram es tieši uzsāku ar šo nickname Sindi Wanderlust. Un tā ceļošana tik tiešām bija, jo tās pirmās bildes, ja pati man Instagram uz pašai lejai, ir tieši ar ceļošanu. Man bija tāds periods, kad es ar savām draudzenēm, nu, mēs 4-5 reizes gadā ceļojām. Mēs bijām tur Spānijā, Amerikā, tur Horvātija, Itālija, visādas vietas, Budapešta. Un tas bija tāds ļoti aizraujošs laiks, un tad arī sāka parādīties tās saucamās Instagram bildes. Un es liku ļoti daudz satura, kas bija tieši ar Instagram, un tad mēs visi trīs kopā sēdējām, domājam, a, kā lai nosauc vēl tā kičīgāk to savu Instagram, nu jau vienkārši vārds uzvārds. Un tad es tā Wanderlust, jo man patika mans vārds angļu valodā, vienmēr paticis, jo mans vārds ir amerikānis, tas nav latviešu vārds. Un tad salikumu uztaisīja tādu Sindi Wanderlust, un bija ļoti daudz ārzemju draugi. Un kaut kā tas vienkārši arī palika līdz pat šai dienai, un tas vienkārši ir izveidojies kā mans personīgais brands Sindi Wanderlust, cilvēki mani atpazīst, to nickname es mainīt vairs negribu, un jā, un tā ir kaut kā tāda mazliet tāda radošāka pieeja, kā es to veidoju, kā es to pasniedzu. Savukārt tā visa darbība, ko es daru Instagramā, jā, pamatā tās ir nu, tāda satura veidošana par to, kā veidot Instagram, un ne tikai, arī kā veidot tekstus, video, dažādus stāstus, audio stāstus, visu kaut ko, kas saistās tieši ar Instagram saturu, un mans biznes arī pamatā ir to saistīts. Es apkalpoju gan arī klientus, uzņēmumus, kas savu komunikāciju tieši vada Instagramā, un es arī privāti palīdzu blogeriem, satura veidotājiem ar to nodarboties. Un Beauty Store by Sindi savukārt ir, jā, mana personīgā kosmētikas izlase, vairāk vai mazāk tieši pašiedegumu ķermeņa produkcija, jo man iepriekšējā darba vieta bija ar to saistīta. Un es savā iepriekšējā darba vietā, kurš bija kā darbinieks, jā, tieši ar šo produktu ļoti daudz darbojos. Un tur arī bija uzdevums veidot Instagram komunikāciju vienam zīmolam pašiedeguma jomā. Un tur viss tā pieredze sakrājās, kad es arī vienā dienā sapratu, hei, es varētu īstenībā kaut ko pamainīt dzīvē. Es gribēju vienmēr savu biznesu, gribēju savu nodarbošanos, un es pieņēmu to lēmumu no tā aiziet, paņemt tās visu zināšanas sev līdzi un attīstīt savu personīgo brendu, lai gan tajā laikā es vēl nezināju, ka tāds personal brand, tāds kā definīcija, eksistē. Es vienkārši gāju līdz tās savām sajūtām, un jā, un tā ir vienkārši tāda papildus nodarbošanās, papildus ienākumi, internetveikala veidošana, un tā, man tas personīgi ļoti patīk, un varētu teikt tā, tas pat neaizņem daudz laika, jo jebkurā gadījumā reklāma un visa tā satura veidošana iet caur manu personīgo kontu. No tie, kas ir sekotāji mani, mana auditorija, kas saka, tā mana komūna, viņi to zina, viņi arī nāk, vēršas pie manis, raksta man, es iesaku, palīdzu, un tā. Tā kā tas viss veidojas tā ļoti organiski. Tad mēs nesagaidīsim Sindi social media guru kaut kādu pārsaukšanos no vecā nosaukuma. Oh, jo man šie ļoti daudziem var rasties tāds mulsinošs priekšets, nesaprotot, vai tad tas būs par ceļošanu, vai tas būs par sociālajiem tīkliem. Tas nekad neesi saskārusies ar kaut kādiem pārpratumiem. Grūti pateikt īstenībā. Man liekas, ka daudzi varbūt pat arī nezin to nozīmi, Wanderlust. Tas ir tiešām, ka to ieraksta Urban Dictionary, tad var atrast tā nozīme, ne? Es domāju, ka nē, jo mans saturs ir diezgan konkrēts, un tie cilvēki, kas šādu saturu meklē vai uziet uz mani, tad viņi tur paliek, jo viņi zin, ko sagaidīs. Tas Wanderlust ir tāds, nu, es varbūt pat gribētu attiecināt ne tikai uz ceļošanu, bet vispār tādu nebeidzamu vēlmi attīstīties, saukt, mainīties, kaut kur ceļot arī laikā, telpā, internetā. Nu, to var visādi īstenībā noraksturot.
klasiskā izpratnē, jā, tā būtu ceļošana pasauli iespējams, un man tas sirdī ir, un es ļoti gribu pie tā atgriezties, bet pagairām ir tā, ka jā, tas ir mans tāds vārds, kas ir iegājies, un būtu ļoti nu, grūti, varbūt pat, nevis grūti, bet es negribētu neko mainīt, jo tas ir tas, kā mani atpazīst. Un tas vārds ir ļoti, ļoti daudz jau kur lietots, un ja es pēkšu samainīšu to handle Latvijā, tad visi posti, kuri bijuši ietagoti sindību vandalismu, vienkārši man nevarēs atrast, jā, user doesn't exist. Tāpēc tie arī no tehniskā viedokļa es nemainīju. Tu savī liktu kategorijā tādi high achiever, kuram ir svarīgi pamēģināt sevi dažādās jomās? Jā, pavisam noteikti. Es mēģinu sev dažādās jomās, es darbojos, esmu ļoti aktīva arī darbā ar jauniešiem. Un īstumā tie mani sekotāji ir liela daļa tieši tādi jaunieši. Man ir divas izteiktas grupas vecumā no 18 līdz 25, tāda viena stabila grupa. Un no 25 līdz 35 pašās sievietes, 30% vīriešu kaut kur tā. Un tie arī ir tie mani komunikācijas cilvēki. Un tad, ar viņiem es arī daudz sazinos, viņi raksta man, es rakstu pretī, un jā, kaut kā tā, un tad tādas dažādas intereses un izaicinājumi man pa laikam parādās, un šī ambīcija ir bijusi īstenībā vienmēr, jau no bērnības, skolas gadiem, augstskolas gados, un tagad arī, kā saka, manā tādā profesionālā jomā, kuras nu, spēršu to soli uz tādu entrepreneurship, ja tā varētu teikt, pats sev boss, pats sev darba devējs, un atbildīgs, teiksim, par to savu kaut kādu karjeru, jā. Runājot par augstskolu, kāda ir tava izglītība un kā tu nonāci līdz tam, ka tu saprati, ka tu vēlies savu profesionālo nākotni saistīt ar sociālajiem tīkliem? Jā, sākotnēji man nebija tāds mērķis saistīt tieši ar sociālajiem tīkliem. Studēju es Latvijas universitātē komunikācijas zinātni, un man ir bakalaura grāds tieši komunikācijās, kas ir mediju, PR's, žurnālistika kaut kādā veidā un tieši viss, kas saistīts varbūt arī reklāmu mārketingu, pa bišķiņu no visa. Beigu beigās nofokusējusies, esmu tieši uz mārketingu un digitālajiem tātad šiem mēdījiem. Īstenībā, pirms es sāku studēt komunikācijas, es aizgāju studēt juristos. Es vienu gadu pavadīju pirmo kursu noslēdzot jurisprudencē. Un, tas arī bija Latvijas universitātes tiesību zinātnes fakultāte. Bet es kaut kā pēc tā pirmā gada sapratu, kaut kas nav. Pārāk balts, pārāk melns, man trūkst krāsas. Es jūtos ļoti atšķirīgi starp saviem studiju biedriem un sapratu, ka man ir kaut kas jāmēr. Un es pārsniedzu dokumentus, sāku studēt komunikācijas, atkal pirmais kurs, atkal Aristoteles, atkal viss no jauna, bet es jūtos ļoti labi. Un es kaut kā nevaidos. Tas saka, pēļņās nofeilot kādreiz arī. Nu, sanāca. Es vismaz pieņēmu pareizo lēmumu, nevis novilku līdz galam tos gadus, jo ir taču iemaksāts un vecāki gaida. Es biju spārst tāda spītniece, vai vairāk tāda, nu, ne spītniece, bet kā es nolemšu, tā es darīšu. Un man vajag izdarīt, pat ja es zinu, ka varbūt tic saka, ka tas nepareiz, bet man vajag pašai savis tās kļūdas. Un tad es būšu līdz galam droši, jo īstenībā gudrāk ir mācīties no citu kļūdām. Nu, bet man pairās to ļoti, ļoti grūti. Un es nezinu, kādām pārliecināšanas spējām cilvēkiem ir jābūt, lai pateikt, nedari to. Un tur jābūt lielai autoritātei. Un tādas ir tikai ļoti dažas manā dzīvē, tāpēc, jā, pārsvarā es daru tā, kā man ienāk galvā. Jā. Influencers, ja satura veidotājs, tu arī paties atzinus, ka īpaši skolas jau tam nav nepieciešamas, lai kļūtu par influenceru. Un tomēr, ja mēs paskatāmies tādā pasaules griezumā, manuprāt, tieši visveiksmīgākie un populārākie profili ir tie, aiz kuriem stāv cilvēks, kurš ir kļuvis par personību arī ārpus sociālajiem tīkliem. Manuprāt, vispopulārākie tā sauktie influenceri, kur patiesībā ir sportisti, jo viņiem ir visvairāk sekotāji. Kāds ir tavs viedoklis, cik svarīgi ir, lai to arī es reālajā dzīvē tā personība, kad nevis tikai tu būvēji savu sociālo tīku platformu? Jā, es domāju, ka tām ir ļoti liela nozīme un tieši tā, ka noņemot visu to sociālo tīku dzīvi nos, kas paliek pāri? Tas tāds ļoti labs jautājums, par ko var aizdomāties. Un noteikti tā personība iedos tos sekotājus. Es domāju, ka, nu, daudzi arī jaunieši, kad ar mani runā, viņi prasa, nu, kā var to sakotās dabūt, kā kļūt populāram. Un tad atbildi, ka tam nav jābūt pašmērķim.
Tas noteikti nedrīkst būt pašmērķis, jo tad cilvēki ļoti ātri padosies, jo tas nenotiek uzreiz. Nu, ja vien tas nav kaut kas ļoti, jā, iespaidīgs. Skandalos. Skandalos, nonāk zeltnās preses vāku, to visi piesako, bet arī, vai tas ir, mēs piesakojam tādēļ, ka mums ir uzmanība tajā brīdī, vai mēs tiešām jēgpilni sekojam tam saturam līdz. Un tur ir liela atšķirība, lai būtu tāda ilgtermiņa atsaucība no sekotājiem un tiešām jūtams, tā kā saka, tas sekotāja lokus apkārt. Ir vajadzīga tiešām šī personība, šis cilvēks, uz kuru tā kā var paļauties. Un, es domāju, ka tas ir noteikti ļoti svarīgi. Un, nu jā, tāpēc arī sākumā, arī Latvijas Instagramā bija tā, ka aktieri, mūziķi, jā, sportisti, viņiem ir sponsori, sadarbības, un viņi ir tādi, bija tādi pirmie influenceri, kas parādījās sociālos tīklos, un tad nāca kā tādi, saukties self-made, ja pašveidotie, jā, tā kā, kas to izdarīja ar saturu, kuru viņi radīja, pateicoties tam, kāda personība viņi ir. Jo, nu, influenceris ietekmētājs, šis viedokļa līderis, viņš neklusē, viņš parasti ir tas, kurš nāk ar priekšzīmi, pa priekšu. Viņš nebērās runāt, nebērās izteikt savas domas, spēja filmēt sevi, runāt kameras priekšā vai kā tam līdzīgi. Ja? Nu, līdz ar to tur ir tādas prasmes vajadzīgas, lai to darītu. Un to prasa personības izaugsme. Tas ir kaut kas tāds, kas jātrenē dzīves laikā. Es gribēju parunāt par tavu projektu Instagram 30 dienu Jā. Izaicinājums. Kas tas ir? Kā radās šī ideja? Un kad varbūt ir nākamais kurs? Super! Jā, man tāds prieks vienmēr par to runāt. Tur tik daudz, daudz labu emociju un vispār fantastisks vispār projekts, kas man ir radies. Kāds notika tieši tajā laika posmā, tas laikam bija 18. Gada decembris, tas gads, kad es vasarā aizgāju prom no sava darba un tā kā iestājos bezdarbniekos, kā daudz īstenībā. Es gribēju vienkārši pamēģināt, ko tas nozīmē Latvijā iestāties bezdarbniekos. Un tā kā man bija daudz laiks, kur varēju sev veltīt, tad es sāku domāt, nu, kas varētu būt tāds, ko es varētu vēl piedāvāt cilvēkiem Instagramā. Man liekas, man tikko bija 10 000 sekotāji kļuvuši, un tā ideja man radās tieši no tā, no saviem sekotājiem. Man ļoti daudz cilvēku rakstīja un sūtīja ziņas, kā var tur izveidot bildes, kā var sasniegt sekotājs, kā var izdarīt to un to. Un visus tos jautājumus apkopojot, es sapratu, ka es izmēr varētu radīt tādu programmu cilvēkiem, kuri nāk un tiešām to arī dara. Nevis vienkārši tikai uzrakst man DM ziņu un es viņam atbildu, viņi varbūt to izdarīs, bet viņi reāli ir iekšā tādā kā fokusa grupā un dara to. Un tas bija, es arī pateikšu, Laura, pilnīgs eksperiments. Es atceros, ka tagad es iegāju laivā, bija, man liekas, pustumša mana istaba, man bija vēl kaut kāds kepons uz galvas, un es saku, tā, draugi, piesakamies Instagram 30 dienu izaicinājumam, jūs iemācīsies, kā veidot Instagram un tā. Un man bija tāds plāns uzlikt, kā to varētu darīt, un es negarīju, ka būs tik milzīga atsaucība, un cilvēki sāka man rakstīt, sāka pieteikties, un divās dienās es nokomplektēju grupu uz 50 cilvēkiem, dalības maksa bija 30 eiro tajā laikā, es nopelnīju vienā dienā, man bija tāds, Es tikko nopelnīju mēneša tā kā algu vienas dienas laikā, tas var iespējams, un man bija tāds, tā kā savā ziņā arī azarts parādījies, jo, protams, ka sajūtu to, kā lai saka, to biznesa sajūtu, un tad pienāca, protams, tas izpildījums, un tad es sāku to programmu veidot, un varbūt pirmā reize nebija pati labākā, bet cilvēki piedalījās, bija ļoti pozitīvas atsauksmes, un tad ar katru nākamo kursu, kurus jau īstenojas, vienmēr kaut ko liku klāt, pamainīju, domāju, lai tas arī interesantāk, lai to var forši atspoguļot arī Instagramā, taisīju klātienes pasākumus, un tāds interesants moments, jā, kad man liekas arī cilvēki kāpēc piedalījās, jo viņi arī gribēja savā ziņā satikt mani, viņi gribēja satikt arī visus pārējos, un tā bija tāda tiešām forši iespēja, kur ir izmantojis tie, kas ir piedalījušies. Un jā, un tagad jau ir pagājuši 13 kursi, janvārī būs Instagram numur 14, jā, Instagram izaicinājums. Tātad janvārī. Janvārī, jā, es tieši laidīšu arī ziņas, 11. Janvārī būs Instagram izaicinājums numur 14, un tad tur man arī jau ir viesi, jau ir programma, un tas jau viss, protams, ļoti jau sakārtots un atstrādāts. Un tā ir tāda, jā, mana lieta, ar ko es nodarbojos, papildus visam, bet arī teikt viena no galvenajām, jo tas kaut kā satura visu pārējo. Caur šo kursu es nokļuvu līdz jauniem klientiem, jaunām sadarbībām, tā kā jaunām vispār iespējām. Vispār tā pašizaugsme arī ir ļoti veidojusies par šo laiku tieši šī kursa dēļ. Un kā ir kāda ir augus dalības maksa? Jā, dalības maksa ir augusi, jo arī vairāk tiek ielikts iekšā, es arī vairāk novērtēju savu laiku un arī saprotu, ka es tiešām
esmu speciālists. Es nesaku, ka esmu pats labākais speciālists, ja? Ir vienmēr kāds labāk par mums, vienmēr ir izaugsmas vieta, bet man ir ļoti tādas labas īpašības. Es ļoti labi protu strādāt ar cilvēkiem, gan grupā, gan individuāli. Es varu precīzi pateikt, kas ir vajadzīgs. Un es iedotu arī ne tikai zināšanas, bet arī tādu tā kā motivāciju to izdarīt. Tā kā tādu spērienu no aizmuguras, ka vajag. Un tas man ļoti motivē arī darīt to. Jā, un tāpēc jā, cena ir augusi. Tagad ir 89 eiro maksā viena dalības maksa kursā. Un tāds arī turpinās, jā, aptuveni 30 cilvēki piedalās plus mīnus vienā reizē un ir tādi, kas varbūt tur nokrīt pēc pirmās nedēļas, kā jebkurā lietā tā ir uzsākot vai ne, bet tas nav tik traki, pārsvarā visi ļoti motivēti darboties, jo tas ir priekš viņiem pašiem un es redzu fantastiskas transformācijas. Es tieši vēl jautāt, vai ir kāds konkrēts Instagram profils, ko tu vari minēt, kurš ir transformējies pateicoties šādiem kursiem? Ir ļoti daudzi. Un transformācijas ir notikušas dažādos veidos, arī tādā varētu teikt, personības izaugsmas spektrā. Nevarēšu tā konkrēti pateikt uzreiz, kuri tieši, bet es varu minēt, teiksim, piemērus. Bija sieviete, kur bija ļoti kautrīga par to, ka viņai ir slimība un viņa jūtas nērti kameras priekšā. Un kaut gan viņai ir Etsy veikals, viņai ir suprīgs produkts un viņi tā kā darbojas, bet viņai bija bailes tā kā izlīst no tās savas čauliņas. Caur manu kursu viņa atvērās, es vienkārši redzu viņa staro, viņai tur bildes, make-ups, tur fashions, Etsy griežās. Nu tā, ka viņai vienkārši vajadzēja ar kādu parunāties, neitrālu cilvēku, lai pārkārt mazliet pār tām robežām. Jo manā kursā ir arī sadaļa video, kas ir tiešā nedēļa, story, tāda pašprezentācija un tur ir dažādi visā tādi, kas saka, treniņu uzdevumi, kas cilvēkiem liek mazliet atraisīties un piespiest sevi mazliet iziet tajā nekomforta zonā, piemēram, to pašo laivu ierunāt vai story iefilmēt un sevi parādīt mazliet citādā gaismā. Un tur ir ļoti daudz pozitīvu nākārā. Ļoti bieži ir tādi spilgti gadījumi, kad arī cilvēki, kas ir izgājuši manu kursu, ir uzsākuši arī savu biznesu, tieši arī saistībā ar sociālajiem tīkliem, aizgājuši prom no darbiem, sākuši savu tā kā karjeru, arī kā sociālo tīklu speciālisti, jo šī joma ir ļoti laba. Tie cilvēki, kam ir šī zināšanas, tā ir laba profesija, kuru var uzsākt tieši komunikācijas jomā, mediju, marketings darboties. Par to man vienmēr liels prieks, kad ir šīs darba pārmaiņas, tādas kaut kādas karjeras izaugsmas. Jā, ļoti daudz ir atvēršies vienkārši. Arī pamainījies tas vizuālais, kā viņas to skatās, kā viņa novērtē vairāk sevi īstenībā, ka viņa nebaidās iziet tās kameras priekšā. Mans ir tā... Lepnums. Tā mīļi, tāda mīļa sajūta, un kad vēl sūtās vēstules, paldies mana skolotāja, tad es tiešām saitos kā skolotāja. Nu tā, ļoti jauki. Es saprotu, ka tu neesi ieinteresēta atklāt to, pēc kādiem principiem darbojas šis 30 dienu kurs, bet varbūt tu var atklāt, nezinu, top 3 padomi, kurus tu varētu dot jaunām meitenēm, kuras sapņo uzaudzēt savu sakotāju skaitu, tikt pie sadarbībām, kas ir tās pamatlietas vissvarīgākās? Īstenībā es diezgan brīvi dalos ar šiem principiem un daudz, kas reizmā ir atrodams manā saturā Instagramā, tā kā es varbūt izvēros tieši te, ka nē, tikai es kursā uzināsiet visus slepenos trikus, tā noteikti nav. Kurs ir vairāk tāda, kā tāds abonements sporta zālē, kur ir vienkārši jāiet un jādara. Un tieši darot to sistemātiski, regulāri būs tie rezultāti. Ļoti līdzīgi. Un attiecīgi pēc šīs programmas arī visi darbojas. Bet šie mani ieteikumi, pirmais noteikti varētu būt tas, ka, ja mēs vēlamies, teiksim, uzsākt blogošanu un sev parādīt Instagramā, tad noteikti pirmā lieta, par ko ir jātiek skaidrībā, kas ir tā tēma, par ko es vēlos runāt. Varbūt, ka ir ļoti daudz intereses, bet vai galu galā atrast to vienu, kas sirdī ir vistuvākā, par kuru ir brīvi, viegli runāt, kur tu varbūt jūties kā eksperts, varbūt tas ir hobijs, varbūt tā ir jau saistīta lieta ar darbu. Kaut kas tāds, kurā tu jūties tiešām brīvi, kas nāk ārā dabiski, ko cilvēki tev slēg prasa, kā tos matus tik labi satais vienmēr, kā tos make-ups tik labi padodās, kur tik forši kurpes vienmēr atrod, varbūt jāsāk par kurpēm blogot, varbūt par somiņām, par modi kopumā, ir jāatrod tā viena tēma. Protams, paralēli tur nāk līdzi dzīves stils, brīvais laiks, vēl kaut kas var būt, bet mums ir jāspēj atrast tā, ar ko mēs identificējamies. Tas ir pirmais. Otrs, lai būtu vieglāk to darīt, un tā ir galvenā lieta Instagramā, ir jābūt labai vizītkartē, tātad šim profilam noformējumam. Un tas sākās ar ko? Profila bilde, nicknames, nosaukums, bio, apraksts un feed izkārtojums. Jā, tas ir mūsu, kā saka, digitālā vizītkarte. Cilvēks atrod profilu, ļoti ātri saprot, vai šis saturs būs man domāts vai nē. Un tad attiecīgi pēc tā vadoties,
arī vajag to izveidot. Un pēc tam mēs diezgan daudz laika veltam, jo šīs visas lietas kopā veido to veselumu. Un bio apraksts ļoti svarīgs, jo tur ļoti precīzi ir jādefinē. Tātad pirmā rinda, kas es esmu, mums jāspēj sev definēt. Otrs, par ko ir šis saturs manā profilā, par ko tad es rakstu vai kas ir tās tēmas. Tie varbūt arī vienkārši lietvārdi 5 pēc kārtas. Nav obligāti garos teikumos, jo mums ir ierobežots skaits. Un trešā rindiņa, tā varbūt vienmēr tāda mainīgā rinda vai kaut kas uz emocijām. Kāds iedvesmas sauklis vai varbūt kaut kāda atsauce uz citu Instagram kontu. Varbūt kaut kas saistīts ar savu darbu. Un ceturtā rinda, ja vēl pietiek vietas, ir aicinājums uz darbību. Tātad saucamais call to action. Skaties, komentē, sako līdzi, iepazīsties, kur man bija grāmata, audio kurs vienalga. Nolūk, un pēc šāda principa arī vajadzētu to veidot. Un mans trešais ieteikums būtu noteikti, ja mēs ķeramies tam visam klāt, tad ievērot regularitāti. Regularitāte ir tiešām atslēga Instagramā uz panākumiem. Tas nozīmē to, ka mums ir regulārs saturs, vai tie būtu konkrēti skaits posti nedēļā. Story, vai reizi nedēļā iznāk Reels, IGTV, kaut kas, kas nāk ārā regulāri. Un piespēj sev to darīt, pat ja negribas. Bet mēs esam nospraudzuši mērķi, ka mums to vajag. Un īstenībā Instagram strādā tā, ka mēs ieguldam, un tad tas nāk vienā brīdī apakaļ. Cilvēkiem vajag biežāk redzēt, viņiem vajag, lai mēs biežāk nosēžamies viņu prātos, un tad viņi sāks vairāk ticēt, viņiem sāks vairāk iepatikties šis cilvēks, vai kaut kādu to periodu. Un tad, kad jau būs kaut kāda konkrēta sekotāja grupa, tad jau tie pārējie arī pielips vēlāk klāt, jo tas ir lipīgi. Ja ir foršs saturs, tas ir lipīgs. Un tāds vienkārši notiek. Man liekas, ka ir arī lipīgs tas, ja ir daudz sakotāju. Jā. Pieraugt to cipariņu, tev liekas, tātad šeit ir kaut kas, tā ir, kam ir vērts tā ir. Sakot. Jā, protams, tā vienmēr ir vieglāk, kad ir šie sakotāji uzaudzēti, jā. Bet sākums ir, nu, ir jāiegult darbs. Ja tev būtu šobrīd jāizdala tā viena lieta, kas strādā vislabāk, tad tas ir stories, reels. Vai posts? Kas ir tā lieta, kas... Atkarībā kāds mērķis, kā strādā tieši, kādam nolūkam tas strādā. Nu, piemēram, posts un video, tas ir tāds divas dažādas lietas. Posts un bildi, tas būs vienmēr vajadzīgs. Jā? Tas ir tas mūsu vizuālais feed izkārtojums. Bildes ir ļoti svarīgs. Tās arī strādā. Bet cilvēki bieži vien skatās ne tikai bildes, bet arī tekstu, un ir otrādi. Ir tāda, kas pievērš uzmanību tikai tekstam un skatās pēc tam bildi. Tas ir 50-50 dalās. Bet ja mēs gribam mazliet ātrāk dabūt tos sakotājus, mazliet ātrāk kaut kā sevi, par sevi, kā saka, likt par sevi pamanīt citiem, noteikti tas ir video saturs, kur mēs esam redzami, dzirdami un kaut kādu kustību notiek. Tas ir kaut kas tāds, ar ko cilvēki vairāk spēja asociēt sevi. Mm. Viņiem patīk tas, ka mēs varbūt nerunājam ideāli, varbūt mēs tur pārsakamies, varbūt mēs iesmējamies, mēs kādu joku izstāstam. Mēs vienkārši parādām sevi kā personību, un viņiem iepatiksies tā personība, viņi gribēs tieši to arī redzēt. Tas, kas ir teksts, bildes, tas viss nāk paralēli, bet tas, manuprāt, tas galvenais tajā ir, kā mēs izklausamies, kā cilvēki mūs sajūt, jo tomēr vēroju tos video, nu kaut kādas emocijas mūsos novibra. Kaut kā mēs varam uzķert, patīk mums tā atmosfēra tajā cilvēkā vai nē, un tad mums jau nevajag, lai mums visi saka, mums vajag tikai mūsu sakotājs, jā, un tāpēc es ļoti ticu tam, ka video saturs spēj pavilkt cilvēkus vairāk. Un Latvijā sevišķi, jo ne visi to izmanto, tagad gan vairāk pēdējā laikā, tieši arī TikTokā. TikToks, jā. Jā, es redzu, kad atveru TikToku, es skatos, tāds, wow, ja tu būtu Instagramā un darītu to pašu tur, tikai mazliet cirākā formātā, tā, tu tik labi rezultāt, tik superīgi izskaties, tik forši runā. Un tā ir kaut kā tāda cilvēka, nezinu, ziņkārība, tā, palūrēt. Un dažreiz tā, ka viņi skatās tos video, viņi pēta, tur, kāds tev matu sakārtams, kas tev mugurā, jā, kas tev ausīs, vai kaut ko, kāda tur pumpus pieres, nevis tas, ko saka, bet tad atkal atgriežas pie tā, ko tu saki, jā. Tā kā ir ļoti dažādi tie mērķi, bet tas, ka mēs esam dzirdami, lielāka uzticība veidojas ātrāk. Es esmu dzirdējusi, es nezinu, es neesmu iedziļinājusies vai pētījusi, ka pašam Instagram algoritmam vairāk patīk bildes, kas ir uzņemtas ar telefonu. Es nezinu, vai viņi tur kaut kā to pārbalda, to izšķirt spējas, kvalitāti, ka tās bildes ir vairāk beigās tiek pie laikiem. Īstenībā neesmu dzirdējusi šādu teoriju.
par tehniskām lietām es arī pat vēl ļoti daudz mācos, bet es pieļauju, ja kaut kas tāds ir, tad noteikti tā varētu būt, tīri tā fotoattēla smaguma dēļ. Jo, tur ir tie megabaiti, cik šie foto ir smagi ar saviem megabaitiem, un bildes, kas ir telefonu, noteikti būs vieglāks nekā spoguļkameras. Bet es zinu ļoti daudz blogerus, citus satura veidotājus, kas fotografē ar spoguļkameru, publicē un ļoti labi rezultāti. Tā kā, vai ar telefonu, vai ar spoguļkameru, manuprāt, nav īsti tāda starpība. Instagrams noteikti galvenokārt algoritms strādā pēc tā, kāda ir šī te iesaista. Vairs nav tik svarīgi laika, kā mēs zinām. Ja? Daudz, bet Latvijā vairs neredz, cik ir laiki postiem. Man pieņemsim, šī funkcija vēl ir aktīva, bet ļoti daudz pasaulē vairs neredz neviens, cik ir laika. Jo parādies tāda psiholoģiska tendence, ka cilvēki sāk sev salīdzināt ar laika skaitu, un tas tā neveselīgi diezgan. Es domāju, ka tā pat turpinās salīdzināt Jā. Ar citiem dibeniem, vidukļiem un tā tālāk. Protams, tas viss vēl, bet nu, vismaz kaut kā varbūt mazāk tas spiediens. Ja? Tādēļ ļoti svarīgs ir tas, cik posts ir bieži. Saglabāts, pāršērots un komentēts. Es nesaku, varbūt tieši šādā secībā, bet viss šīs darbības kopumā veido tādu nu, teiksim, algoritmu, kas ļauj kontu parādīt mazliet plašākai publikai. Un no tā arī tad tālākais atkarīgs. Jā. Tu arī savā mājaslapā biji minējis, ka Instagram sakotāju skaits dalībnieku skaits, reģistrēto cilvēku skaits ir sasniedzis 1 miljardu. Mm-hmm. Es, protams, saprotu, ka mēs cīnāmies ar savas valsts robežām un to, cik daudz vispār cilvēku runā latviešu valodā un saprot tevis konkrēti radīto saturu. Kas tavuprāt ir tas optimālais sakotāju skaits, no kur tu vari tā kā saprast, ka tavs Instagram konts ir interesants lielākajai auditorijai un ka tu vari sākt domāt par sadarbībām? Mm. Es domāju, ka to varbūt no malas nevarētu pateikt par blogeriem vai satura veidotājiem, viņiem pašiem tas būtu jāsaprot, un to var just vislabāk, teiksim, tie, kas mums skatās satura veidotāji pēc tā, kāda ir interesa no sekotājiem. Manuprāt, ļoti laba zīme ir tad, ja tiek daudz sūtītas privātas vēstules, DM ziņas, respektīvi, jo nebieži vien cilvēki atstāja komentārus publiski, viņi vairāk sūta privātu vēstules. Manuprāt, tas ir ļoti labs rādītājs tam, ka sekotājiem ir interesi par šo cilvēku, par to, ko viņš dara, un nu, tad ir iespēja īstumā sākt ar šo visu strādāt. Jo tad, kad cilvēki sāk vairāk interesēties un rakstīt, tad es domāju, ka tur ir noteikti kaut kas tāds, kas viņiem liek aizdomāties. Tenī brīdī noteikti var sākt domāt par sadarbībām. Protams, aģentūras un zīmoli vienmēr grib, lai ir vairāk šie sekotāji, taču noteikti to var jau sākt darīt, pat negaidot tos 10 000, ja? 3, 4, 5 un uz augšu līdz 10 Latvijā, manuprāt, ir tāds ļoti labs brīdis, ka to var sākt darīt. Un varbūt sākotnē tām nav jābūt sadarbībām, kas ir apmaksātas, tādā ziņā, ka pa tām tiek samaksāti honorāri vai kaut kāda papildus nauda, bet tīri bartera veidā slēgšos šīs sadarbības. Ja pat negribas vēl kādam rakstīt un liekas, ka varbūt, es varbūt nezinu, vai esmu īsti gatavs, var pats vienkārši jo produktus, ko paši lieto vai pakalpojums, paši sākt ar tiem dalīties. Nav jāgar, kad būs šī sadarbība, varēs kaut ko bez maksas dabūt. Pats var sākt dalīties, un tas ir tas pirmais, ar ko būtu kas būtu, manuprāt, jāsāk. Jo, protams, ir tāda tendence, kad ir tādi blogeri, kas, es nezinu, tie varbūt nav vairs pat blogeri, tie ir tādi satura veidotāji, kas nu, tur sadarbība pēc sadarbības, tur katru nedēļu kaut kas jauns, jā. Tas noteikti pazaudē, manuprāt, intereses ļoti ātri. Nu, tas nebūs varbūt tik vērtīgs viedoklis, kā tāds, kas varbūt nu, ir pamatotāks, ja tā varētu teikt. Jā. Nevajag aizrauties ar sadarbību, tas ir par daudz. Cilvēki jau to ir pateikuši, viņiem tas nepatīk. Jā, tie, kas ir jau iemantošo sekotāju skaitu, viņiem labprātīgi patīk uzzināt par jā, dažām jaunām tendencēm un produktiem, jo viņi citādāk to nezinātu, viņi arī pateicīgi par to ir. Bet jā, lai tādu veiksmīgu starta izveidot, nu, ir jāsaprot, ka ar to nevajag aizrauties. Ja nevajag kļūt par tādu stabu, uz kura viss tiek līmēts un par zīmols. Kur paliec tu pati? Kur es tu pats? Un jāliek vairāk tās savas personiskās domas, personīgā kaut kādu ieteikumu. Nu, tāpēc arī tā tēma, par ko blogot. Piemēram, ja tā ir skaistumkopšana, tad vienkārši var sākt ar to, kas vispār mājās pašai atrodas. Skaistumkopšana ietver arī vienkārši vingrinājums, pareizēšanu, uzturs, produktu, jā, kaut kādu pozitīvu domāšanu. Un tā kā
Bet sākt noteikti var, kam ir tāda interese. Es teikšu tā, Latvijā zīmoļi ļoti atsaucīgi. Viņam šis materiāls ir noderīgs. Ir platforma, pateikušajās, man servisu partneris promoti.lv, kur pašlaik ir aizsākuši darbību Latvijā un arī ārpus Latvijas, kur var pieteikties, jā, ne influenceri, jā, satura veidotāji sadarbībā ar zīmoliem. Viņi ir ļoti atsaucīgi. Viņam tā ir pirmā pieredze, un viņi parasti ir ļoti profesionāli. Viņi arī tiek vērtēti, par viņiem ir atsauksmes. Un tā ir tāda joma, kurā vajag darboties, jo no turienes nāks jau tie jaunie talenti. Es vienmēr saku, vajag jaunas sejas. Jo tie influenceri, kas mums ir, visi jau zina, ka viņi saņems kārtējo paciņu, kas visiem būs apkārt un tā, atkal, ja. Mēs tā kā, es arī jau es to konstatēju, ka, nu, mums ir tik maz to influenceru, un es gāju to jauno vilni, kas nāks iekšā, jo vajag. Un viņiem vienkārši jāsāk darīt, tāpat kā mēs to sākām darīt, ja, nu tā. Ja es pareizi saprotu, tev ir aģentūra Sijās Indie Media. Jā. Kas palīdz ar Instagram stratēģijām, gan influenceriem, gan dažādiem zīmoliem uzņēmumiem. Kā tev vispār šķiet, vai mūsdienu pasaules, reklāmas pasaule vairs nav iedomājama bez sociālajiem tīkliem? Un vai, ja tu vēlies, lai tavs produkts, pakalpojums kļūtu veiksmīgs, tad obligāti ir jābūt šīm sadarbībām ar satura veidotājiem? Jā, noteikti savu piekrīt, Laura. Nu, pareizot izvirzīšu apgalvojumu, nu, pašlaik šajā situācijā, kurā mēs esam, un vispār pasaules tādā tendencē, kamēr šis mums visur būs par rokai, ja? Mums labākais draugs, ar kuru mēs visur esam kopā, tikmēr, es domāju, tas būs ļoti, ļoti vērā ņemams. Sociāli tīki ir vajadzīgi, arī zīmoliem. Protams, man ir bijuši uzdot tādi jautājumi, vai visiem zīmoliem ir, visiem produktiem ir jābūt Instagramā. Noteikti, ka nē, bet, teiksim, tipiski zīmoli, kuriem ir veikali, veikala produkcija vai tāds pakalpojums, kas piemērs lielākai sabiedrības daļai, jā, tad viņiem ir jābūt sociālos tīklos, tā ir neatņemama sastāvdaļa, un viņiem šie komunikācija ir jāveido pašiem, caur savu kontu, jā, tad, un arī ar šīm sadarbībām. Nu, tā ir. Būs ļoti grūti zīmolam būt redzamam, ja netiks izmantot šī saucamā marketinga rīks sadarbības, jo vairs nav tik efektīvi arī, kā saka, grūst iekšā apmaksātajos būstos un reklāmās šos līdzekļus. Daudz labāk tomēr ir izmēr šo visu Integrēt. Budžetu veltīt sadarbībām. Jā. Protams, var veidot šīs apmaksātos storijas un postus, to arī joprojām daru klientiem, bet mēs tam neliekam tik lielu uzsvaru. Tam nav tik liela atdeva, tas ir bezpersoniski. Sociāli tīkli ir par to sociālo tā kā cilvēku faktoru. Un tam jābūt personiskam saturam mazliet. Bet vai nebūs vienā mirklī, kad tā ticība tam, kad konkrēto produktu ir izvēlējies konkrētais cilvēks, būs tik ļoti nonivalējusies šo visu daudzo sadarbību dēļ, kad tas kļūst tāpat kā parasta reklāmas lapiņa? Jā, es domāju, ka būs tāds brīdis, tas viss iet cikliski. Es ticu, ka tāds brīdis pienāks. Bez šaubām. Tāpēc varbūt, lai sev pasargātu, tieši tie blogeri un satura veidotāji, tad viņiem vajadzētu tomēr domāt, ka nu, nebalstīt varbūt visu savu to ienākumu daļu tieši uz sadarbībām. Ja? Atstāt to kā tādu varbūt tādu nu, ekskluzīvu darbību kaut kādam laikam. Ja? To nevajadzētu visu laiku darīt. Ja? Tas vai arī, ja to dara, tad strādāt tikai ar patstāvīgiem partneriem. Nav tā, ka nemaina visu laiku, tur ir jaunas un vecas klāt. Ja. Principā strādā ar tiem pašiem, ar kuriem jau ir labas iestrādes. Jā, var pacelt kaut kādas senas apsē, pamainīt nosacījums, bet labāk ir darboties ilgtermiņā. Un tad tiešām jau tas laiks kļūst par vēstnesi. Un šis influenceris var palīdzēt zīmolam ne tikai sociālas tīklos, bet arī kaut kādā citādā veidā. Iesaistīties varbūt pat vairāk ja, šie varbūt plānošanas procesā, produktu kampiņās, produktu izstrādē, varbūt pat vēl kaut kā. Ja. Tas kļūst par tādu ļoti vērtīgu resursu, manuprāt. Protams, varbūt ne visiem influenceriem, satura veidotājiem ir tāds mērķis, bet, piemēram, manā gadījumā man tā ir bijis. Es sadarbībā ar saviem klientiem, es arī nu, veidoju šīs lojālās attiecības un pat mēģinu iesaistīties vairāk dažreiz, jo es gribu saglabāt šo kontaktu, lai mums ir tādas ilgtspējīgas attiecības. Nu, tā, bet noteikti, jā, kādā brīdī tas varētu... Es domāju, ka tas jau brīdis varētu būt, ka ir jau pienācis savā ziņā. Bet es tāpat ticu tam, ka tie kvēlē fani, viņi stako saviem influenceriem, saviem, kas saka, varbūt elkiem, ja, dažreiz kā nepatīk tā teikt elki vai kas, bet
nu, viņi iedzismojas no tiem cilvēkiem, kas mazliet dara vairāk, ir vairāk redzami, un viņi ir tādi mazie paraugi. Un es domāju, ka starp šiem cilvēkiem tad noteikti saglabāsies šīs attiecības, jo tās ir savā ziņā tādas virtuālās attiecības. Un tāpēc nevajag varbūt pārspīlēt un gairīt katru jaunu sekotāju, un kad tik vairāk un vairāk, bet strādāt ar tiem esošiem un neieciklēties uz to ciparu, cik ir. Tas būtu noteikti būtiski. Procentuāli kādu daļu tavu ienākumu sastāda tava sociālajie tīkli? Tieši sadarbības? Jā. Mazāko daļu. Noteikti mazāko daļu. Varbūt bija kaut kāds laiks, kad bija vairāk. Ir bijuši tādi buma periodi, ļoti labi. Kad ekonomika iet labāk. Jā, kad ekonomika iet. Un tu vajag tur tādu video, un šitādas bildes, un tikai viena bilda, un tik maksās. Un tāds, tādā forši. Ir bijuši tādi pa posmi, ka tiešām tas varbūt sastādīt mēnešu algu, jā, bet tas nav bijis arī nekas ļoti tāds. Jā. Manā gadījumā Instagrams ir man kā instruments, lai es palīdzētu citiem, kurā es dalos ar saturu, kas ir tieši vērsts uz to, lai nu, tā kā izglītot un iedvesmot. Tāds ir mans mērķis. Izglītot un iedvesmot. Izklēt varbūt ļoti maz, varbūt kādu joku kādreiz izstāst, bet cenšos turēt tādu pozitīvu noskaņu. Un tad, kad man pienāk šie sadarbības piedāvājumi, tad skatos, jā vai nē, jo man dažreiz ir jau tāds nogurums no tā un negribās. Un te termiņi, un tad ir jābūt publicētam un tik storijam tajā dienā. Un cik bieži nav bijis tā, ka tajā dienā nu, galīgi negribās neko filmēt, bet tas ir jādara. Tieši tajā dienā negribās. Tieši tajā dienā un ir vajadzīgi. Un tieši no tā es esmu dažreiz nogurusi ļoti, un tāpēc man negribas tās sadarbības. Un es arī dažreiz sākumā ļoti sākumā, bet varbūt kaut kādā posmā arī uztraucos par to, kāda tā atdeve ir un vai ir un kā to izmērīt un vai ir te pirkumi vai nav te pirkumi, tad sapratu, kam man to stresu, kam man tos pārdzīvojums. Es zinu, ka reklāma jau aiziet forši, bet tagad es pieeju tā, kad arī sarunās ar sadarbības partneriem, es tā arī saku, es nevaru garantēt, ka būs šī atdeve, es nevaru garantēt, ka jums būs pirkumi, jums tagad pienāks tur kaudzes sekotāji, jo viņiem ir ekspektācijas ieraugot to ciparu pie sekotāja skaita, ka tūlīt mums tur pienāks klāt arī vismaz 1000 no Sindijas, jau piemēram, vai kaut kas tamlīdzīgs, un nav tā, ka visi skrien pēkšņi uz otru profilu, cilvēks saprot, vai viņiem to vajag vai nevajag. Jā, viņi apskatīsies. Viņi varbūt piesakos, un ja viņi gribēs, viņi pēc laika varbūt atcerēsies par to lietu, par kuru tu runāji pēc gada, jo arī tā bijis. Tu toreiz reklamēji kaut kādu tur produktu, kuri var atrast, nevaru vairs atrast tavā joslā. Jā, tas jau bija pirms gada diviem gandrīz, bet man prieks, ka tu atcerējies. Tā kā kaut kas viņiem nosēras galvā, jā, bet nu, tā, kad es to liktu uzsvaru, nē. Man patīk vairāk, tāpēc arī strādāt, teiksim, uz savu uzņēmē darbību. Tādēļ man ir šis veikals Beauty Store by Cindy, un es izmantoju savu platformu saviem produktiem. Un es arī redzu to plūsmu. Es reklamēju tad, kad es gribu, kad man gribas, kā man sanāk, un man nav, kas man diktē apkārt, kā to vajag darīt. Es izdaru par savam, un es redzu, ir šie pirkumi, nav šie pirkumi. Ja esmu klusējusi kādu laiku, pirkumi nav, bet ja es atkal aktualizēju šo tēmu, tad internet veikals darbojas, viss griežās, viss notiek. Nu tā, man gribas vairāk attīstīt to savu uzņēmēju darbību un strādāt ar saviem produktiem. Ir arī idejas par teiksim, kādām citām līnijām un vairāk gribas to laiku dārgo tomēr veltīt tam savam biznesam, jo es zinu, ka tas ir vērtīgs un laiks ir ļoti vērtīgs un arvien vairāk un vairāk es viņu, kā saka, mēģinu tādam pat ļoti nopietni par to izturēties. Jā. Cik bieži tev ir nācies atteikt sadarbības un kas ir tie produkti, kurus tu nebūtu ar mieru reklamēt? Mm-hmm. Ļoti bieži ir nācies atteikt. Un tā, ka diezgan bieži. Jo man nepatīk tāda bezpersoniska komunikācija un raksta pilnīgi par tādām lietām, kas skaidri redzams neatbilst manam saturam. Noteikti nereklamētu alkoholu. Jā, nu tas skaidrs. Tas, kas varbūt karstvīnu iedzer Ziemassvētkos, nenozīmē, ka esmu tagad gatava reklamēt Ziemassvētku karstvīnu uz pilnā klāstā un dažādās garšās un kā tik nekā, jo ir bijuši tādi piedāvājumi tagad. Un, nu jā, kaut kāds varbūt tāds, nu es nezinu, apakšveļu, nē, noteikti. Kaut kāds tāds lietas, kurās nejūtos komfortabli, kurus varbūt negribu rādīt uz āru. Jo es vienkārši vienmēr paturu prātā, ka man seko arī bērni un viņu vecāki. Man māmas kādreiz arī rakstījušas, tur to kosmētiku pa daudz. Varbūt mazāk vajadzētu, un, lai man meita sakrāsoties. Un tā.
Jā, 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 es piekrītu, es parasti mēģinu būt tāds labais aģents un tā. Un kaut kā tāda atbildības sajūta man ir ļoti liela un es saprotu, ka esmu publisks tēls, man ir publisks profils, kas savā ziņā arī ir ļoti tāds, nu, jābūt tādam, visam ir kārtībā. Un arī mana dzīve tāda ir. Nu, es mēģinu arī būt tāda, kādu es esmu. Jā. Daudziem tādi influenceri, ja to var nosaukt par mūsdienu profesiju vai satura veidotāju nodarbošanās, šķiet ļoti iekārojumu un apskaužam. Mm-hmm. Ja mēs runājam par ēnas pusēm, ko tu varētu nosaukt, kas ir tie mīnusi? Jā, tā uzmanība. Tā uzmanība varētu būt tas mīnus dažreiz, citam atkal ir tā, ka patīk šī uzmanība. Bet jā, ir reizes, kad varbūt tās ir par daudz un negribas. Es saprotu to, ka ir ļoti vērtīgi darboties sociālos tīklos, ja es vēlos sasniegt, teiksim, savus biznesa mērķus vai attīstīt savu karjeru. Man tas ir liels instruments. Bet jā, tā uzmanība, jo, nu, es, kā to noformulē, negatīvos komentārus es īpaši nelasu, nav arī tā, ka viņi... Es tieši vēl prasīju tādu sadzīvu ar negatīviem komentāriem. Nav arī baigi daudz, bet ja ir, tad es, protams, iesmēju par tiem komentāriem, jo cilvēks ir pašpārliecināts par sevi un saprot, uz ko viņš iet, viņu nevar izsist no sliedēm. Jo parasti jau cenšas trāpīt tur, kur sāp. Un ja man tas nesāp, tad man tas neaizskar. Nu, netrāpīja. Gribēja trāpīt, bet netrāpīja. Bet ir reiz, ka trāpa. Bet, nu, tas ir ļoti, ļoti retos gadījumos. Tēns puse dažas ir tā, kad ir tāds nogurums. Pirmam, kas arī brauc pa skolām, tad visi runā tā ar mani, it kā mēs būtu pazīstami. Un tad tas ļoti paņem enerģiju. Viņi man stāsta par sevi, uzlaid man jautājumus, grib uzmanību un visu, visu pārējo. Un tad viņi liekas, ka, nu, ka mēs esam tik pazīstami, jo viņas laik man ir redz, bet es redzu savu pirmo reizi, un es bieži vien aizmirstu vārdus un kaut kādas situācijas, un nu, nevar vienkārši tam visam izsakot līdzi. Varbūt es vēl neesmu tas lielākais gadījums, jā, bet nu, man ir tiešām bieži saskarsme ar šiem skolēniem tieši, kad es dodos izbraucienos pa skolām, kur man aicina šīs pašvaldības. Tas ir ļoti forši, man to ļoti patīk darīt, jo tad es esmu tā kā pie tiem cilvēkiem klāt, tas, bet tepšā laikā tā ir tā ēnas puse, ka tas prasa tādu enerģiju ļoti. Tas ļoti prasa enerģiju reizēm tiešām, kad ir tās dienas, kad negribas to filmēšanu taisīt vai to storiju, bet tas zini, ka ir jāsaņemas, tad tas prasa tādu mazliet atdevi. Bet citādi, kad kāds pienāk uz ielas, grib nofotografēties kopā vai kāds, tas ir forši, es to ļoti novērtēju, es par to sajūtos, man tas liekas ļoti mīļi. Nu tā, nav arī pārspīlēts, ka zin, viss tur skrien pakaļ kā paparaci. Nē, bet nu, ir tā, ka skatās vai ka ierauga, nāk klāt. Man ļoti patīk, sevišķi, ka tie ir bērni. Vecāki stāv blakus, nu tā. Man prieks, ka es varu iedzimot bērnus. Man ļoti svarīgi bērni. Man pašai vēl nav bērni, man ir maz brālīts, bet es ļoti uztraucos par jauno paaudzi vispār. Jā, un pat liekas, pat man viņi ir svarīgāki nekā pieaugušie. Ja mēs pieņemam, ka Instagrams nebūs mūžīgs vai varbūt tas transformēsies kādā citā sociālo tīklu platformā, kādu tu redzi savu profesionālo nākotni? Es domāju, ka tā varētu būt saistīta tieši ar internetu veikalu darbību. Es ticu, ka nu, internetu veikala tāda, kā tāda eksistēs, darbosies. Man ļoti vispār patīk tirdzniecība, pārdošana, mārketings noteikti paliks. Ja tas nebūs Instagrams, tā būs kāda cita platforma. Vēl ir YouTube, vēl ir Google, jau ir Facebook, varbūt vēl kaut kas jauns nāks klāt. Un Es ticu, un es arī esmu par to domājis, ja pienāks tā diena, es pārorientēšos. Es varu izkost to sistēmu, kāda tur tā ir, pietiekam daudz veltītam stundas un laika, lai atkal, kā saka, darbotos. Es par to neuztraucos, jo varbūt arī, ka tā notiks. Ja tā notiks, es vienkārši iešu tālāk pārorientēšos. Ir tik daudz iespējas. Ir vēl kāda tēma, par kuras ar tevi grib parunāt. Jā. Tā ir konkrētāk Maisa ar Māņiem dibinātā Latvijas blogera un influencer asociācija. Jo, ja pareizi saprotu, tu esi asociācijas digitālā satura veidotāja, autora radītāja. Es nedaudz paskatījos asociācijas mājaslapas, nebiju līdz šim to darījusi. Un asociācija, es saprotu, kā jau visām asociācijām mērķis apvienot un palīdzēt konkrētiem, konkrētiem profesijas pārstāvjiem šajā gadījumā, influenceriem vai blogeriem. Kāds nāks, ka ir tikai 18
dalībnieki. Jā, biedru skaits, jā. Īstenībā varētu teikt tā, ka asociācija ir salīdzinoši jauna. Varbūt tas dibināšanas gads ir varbūt šķietam jau kaut kādu laiciņu atpakaļ, vai ne? Bet varētu teikt, ka pati asociācija vēl ir ļoti, ļoti jauna vispār struktūra, asociācija kā tāda. Ir noteikti nepieciešams laiks, lai pati asociācija, asociācijas vadītāja māja, arī saprastu, kāds būs tas virziens, kurā iet tālāk. Man personīgi ar māju ļoti labas attiecības. Viņa ir cilvēks, kas man iedusmo, un es zinu, cik viņa ir centīga, ambicinoza, mērtiecīga, un cik ļoti viņa strādā, cik ļoti viņa iegūda vispār laiku idejās. Un asociācijā, arī kad es tā kā sāku darboties, es savu pieteikumu biju no arī iesniegu uz kādu laiku atpakaļ, bija teiksim, kaut kāds periods pagājis, līdz arī oficiāli tika uzņemta. Un tad es arī sapratu, jā, ka šis biedru skaits nav pārāk liels. Tas ir, teiksim, tāds asociācijas kodols ar mērķi tālāk darboties, lai piesaistītu jau kaut kādu lielāku šo skaitu. Tas ir arī tas, uz ko mēs tagad iesim. Jo tieši tā tas mērķis ir palīdzēt jauniem digitālā satura autoriem orientēties nozarē, saprast varbūt kaut kādas kļūdas, kuras varbūt nedarīt, kā darīt labāk, ātrāk un apmācīties. Es noteikti došu arī savu personīgo pienesumu asociācijā. Tāds arī ir bijis mans mērķis, kādēļ es iestājos, un es redzu tiešām arī tādus trūkumus, kurus vajag uzlabot. Un to var uzlabot tikai ar darbu. Un arī māja ir vienmēr teikusi, ka jebkuram ir iespēja nākt ar savu instīvu, jo viņi godīgi nevar visu vienu paspēt izdarīt. Viņi ir vienkārši, kā saka, manuprāt, lieliski radīs ideju. Viņa ir radījusi pamatu šai idejai, un tālāk jau viss atkarīgs no mums pašiem. Jo asociācija tas ir tomēr tāds organizācijas darbs, ir jābūt struktūrai. Un tās arī bija mans instīvs, ar kurām es nācu, ka ir nepieciešama struktūra, atbildīgie cilvēki. Ja? Līdzīgi, ka atceros, kādreiz es pašpārvaldē darbojos, mums bija arī amati mazie. Es domāju, ka tādi principi ir arī jāiet, jo vienam cilvēkam ir ļoti grūti vadīt. Un tad, kad ir katrs pats pa sevi, tad ir tā, kad tāda pašpulsma aiziet, tas ir ļoti grūti. Vajag jauns cilvēks. Varbūt arī mājai bija mazliet pietrūcis tādi spēcīgi komandas biedri. Es uzskatu, ka esmu ļoti labs biedrs asociācijai, lai mēs vienkārši to attīstītu un virzītu. Varbūt nav arī jāiet uz tādu masu lielu. Jā. Tāds nav bijis mērķis. Tas ir bijis mērķis, lai vienkārši nosaprinātu to ideju. Un tad jau skatītos, kurš ir par un pret. Šie viedokļi, protams, ir ļoti dažādi bijuši. Jā, ir tādi, kas saka, ka tas varbūt ir kaut kāda slēgta grupa, kurā cilvēki tur darbojas, bet no otras puses, šie cilvēki arī nav pat izrādījuši inicitīvu vai vēlmi dialogam ar māju kaut vai, jā, ja mēs skatāmies uz māju kā vadītāju. Tāpēc, jā, es domāju, ka tas biedru skaits nav tik svarīgs, tas noteikti nav svarīgs, tas ir kodols, un šis kodols ir ļoti spēcīgs, tālākais ir tikai no mums atkarīgs, jo visi tur ir līderi. Un zika, līderi saliek kopā. Es neapšaubu kodolu, es neņemos priest, es neesmu tik kompetenti šajā jautājumā. Bet uzmetot āci, es saprotu, ka tur nav tie, kuri ir it kā tie populārākie Latvijas influenceri, vismaz pēc dažādiem reitingiem. Jā, noteikti nav. Teiksim, pēdējā jaunākie biedri, kas ir pienākuši, ir man personīgi zinām cilvēki, kas varbūt nav influenceri, tur ir 10 000 augšu sekotāji, bet viņi ir ļoti profesionāli savā darbā, ko viņi dara. Varbūt ārpus Instagram, un ir ļoti labs pienesums. Tādēļ, šeit varbūt būs mums darbs, lai pastrādātu ar to mūsu komunikācijas vēstījumu. Kāda tad ir tā galvenā ideja? Vai tur nāk tikai influenceri, vai tomēr tur nāk arī blogeri, kas ir autori, un kas varbūt, teiksim, sāk vispār to darbību, jā, kam nav svarīgs tas sekotājs skaits, jo tas arī ir, tas, kā es arī redzu, asociācijas nākotni, ka nav būtiski, cik mums ir sekotāji, jā, ir svarīgi, ka mums ir šī platforma, kurā es zinu, es pārstāvu kādu tēmu, un šī platforma varbūt YouTube, TikTok, Instagram, jā, Facebook, varbūt vēl kāda cita, un uz to arī iet, jā. Pie manā YouTube kanālā arī ir ciemojušies daži no Latvijas ietekmīgākajiem influenceriem, un es saprotu, ka viņi diezgan daudz ir neapmierināti ar šo asociācijas darbību, jo daudz no viņiem ir bijuši biedri, bet viņi ir izstājušies, saprotot to, ka izņemot to, ka viņi maksā, es nezinu, vai tas ir mēneši vai gada, tā dalības maksa, viņi nekādu ieguvumu nav ieguvuši atpakaļ. Kā jūs cīnāties ar šo negatīvo aspektu, negatīviem viedokļiem? Jā, protams, es domāju, tas ir pilnīgi normāli, ka cilvēki iestājas.
nesagājot varbūt to, ko viņi gaidīja. Jautājums, kas bija tas, ko viņi gaidīja? Kas bija tas, ko viņi domāja, kas notiks? Varbūt? Ja es pareizi saprotu, liela daļa gaidīja, kad asociācija būs tā, kur par tevi parūpēsies, kur varbūt tev nāks un piedāvās kaut kādas konkrētas sadarbības, bet no asociācijas vadības puses visu gadu garumā bija klusums. Jā, tā kā es asociācijā esmu neilgi, tad par to iepriekšo periodu varbūt es tik smalki nevarēšu izstāstīt, bet, protams, kad es zinu, kāda ir tā iekšējā nu, kā saka, atmosfēra dažkārt un kāda bija tā iepriekšējā pieredze, kādēļ šie cilvēki ir izstājušies. Nu, zin kā, es laikam to vērtātu tā. Ir vienmēr jābūt arī gatavam uz to, kad ir jābūt arī pašai inicitīvam. Ja? Tas, ka nav varbūt sasniegt kaut kādu mērķi, kas bija sākumā izvirzīti un netika sasniegt, es domāju, ka nav tāda lieta, nav tā lielākā problēma. Tiem blogeriem, kas bija biedri un izstājās, ja, varbūt vienkārši nu, jāsaprot, ka katrs tiešām, kas iestājas, viņam ir iespēja nākt ar savu inicitīvu. Es zinu arī to, ka arī tagad asociācijā mums diezgan bieži iznāk arī paziņojumi par dažādām sadarbībām, par iespējām, kur arī blogeriem tiek piedāvāts, dažādas produktu pakalpojumu kampaņas, un viņiem ir iespēja izvērtēt. Bet vai tas ir galvenais? Tas noteikti nav galvenais mūsu asociācijā. Jā, mums ir publiskais e-pasts, uz kuru var sūtīt, jo mēs garantējam šo saturu kvalitāti, bet tas noteikti nav tā kā, nu, pats galvenais. Grūti pateikt, vai nav par kādu kāds parūpējies vai kā. Nu, man vienkārši liekas, ka cilvēku vislabāk raksturo darbi. Un, ja ir bijis pirmais, otrais, trešais mēģinājums, un tas ir noraidīts, un nu nē, šī instīva nedara, tas nestrādās, tas nebūs. Ok, es saprotu, es atkāpjos, manas intereses šeit neievēro. Jā, tas ir diezgan labs pamatojums izstāties, bet ja tās ir vienkārši tādas, nu, nu, tādas emociju sajūtas par kaut ko, kā vajadzēja būt, bet nebija, tas nav, manuprāt, pietiekams pamatojums, tas varbūt ir kaut kāds varbūt personisks aizskarums, grūti tiešām pateikt, neesmu to cilvēku vādā, vai ne, lai zināt, bet es vienkārši domāju tādās dzīves, nu, dzīves tādos paralēlēs, tādos par, domāt par dzīves principiem, es tiešām vērtēju cilvēkus pēc darbiem, un es arī pati sev vērtēju pēc darbiem, ne pēc, teiksim, tā, teiksim, pēc kaut kādiem viedokļiem, jo viedokļi būtu ļoti dažādi, tāpēc man liekas, ka varbūt iespējams tiem biedriem vajadzēja mazliet vairāk pacensties, vairāk izrādīt interesi, vairāk izrādīt inicitīvu un vienkārši ar saviem priekšlikumiem darboties, jo nu, nevar būt tā, ka māja nodrošinās visiem tagad sadarbības, darbus, tur vēl kaut ko atpazīstamību, varbūt viņi gaidīja kaut kādas sadarbības ar viņu, viņas profilā, kanālā, es nezinu, ļoti interesanti, bet kā jūs arī teicu, es arī saskatu trūkumus un tie ir jālabo, un māja arī pat var atzinus, viņi to lieliski saprot, viņi pieņem šo situāciju, viņu nav neviena piespiedusi būt vai nebūt, un tā ir katra izvēle. Tā kā, nu, žēl, ka tā, jo mēs esam tik mazi īstenībā šajā nozarē Latvijā. Tieši tas ir tas, ko es gribu teikt, kad to cilvēku ir maz un asociācijas pamatu uzdevums, vispār kā es izprotu asociāciju, ir apvienot, saliedēt, palīdzēt, sakārtot konkrēto industriju, atbildēt uz kaut kādiem jautājumiem, un šajā gadījumā es arī atbalstu to, ka ir jānāk arī ar kaut kādu pašiniciatīvu, bet ja tu maksā dalības maksu un kāds ir pateicis, hei, es tagad nodibinu asociāciju un tagad es par jums parūpēšos vai nezinu kaut kā citādāk, tomēr ir jānāk arī kaut kādai iniciatīvai arī no tās asociācijas. Es nevaru maksāt dalības maksu gadu un nesaņemt vispār nevienu ēpastu. Tas arī ir kaut kas tāds, kas ir jāņem, protams, vērā, bet es saprotu, ka tu neesi tur no laika galva, tāpēc es nevaru no tevis pieprasīt kaut kādu informāciju par šo visu. Jā, es saprotu, jā, vienīgi, ko es vēl varu komentēt, nu, kaut kā, jā, cilvēkiem patīk nogrūst vienmēr uz vienu cilvēku šo te vainu, un tad tādā veidā, nu, tā kā... Kā arī man liekas, ka asociācijās parasti tos dibinātājus vai tā saucamos prezidentus ievēlu asociācijas biedri, nevis tas notiek tādā pašiniciatīvas veidā. Varbūt, ka tas arī ir nostrādājis. Es pieļauju, jā, ka nu, nav paticis tas cilvēkiem. Bet es atkal no otras puses skatos, piemēram, arī uz Maiju, ļoti labi viņa īstajā brīdī saprata, ka šī ir niša, kas ir jātīst. Šī ir vieta, es eju, es daru, es dibinu un es darbojos. Ja? Tas, ka kāds saka, ka vajadzētu darīt tā vai citādāk, neataisno to, jo
viņa izdarīja to. Tas bija slikti vai labi, tas ir atkal cits jautājums, bet viņa ir ielikusi tos pamatus, un tāpēc es arī viņu noteikti aizstāvu par to, jo viņai ir tāda ļoti izteikta īpašība, ka viņai ir ļoti labas idejas. Varbūt dažreiz pietrūkst tas izpildījums līdz galam, tādēļ ir nepieciešama šī komanda, un arī Maijai ir tas, kad varbūt nepatīk lūgt cilvēkiem palīdzību. To es arī esmu sapratusi, viņai patīk, ka varbūt cilvēki paši saprot, kas ir jādara, vai ne? Bet, tā ir katra, kā saka, cilvēka tāda īpatnība, un tādā ziņā, nu, man patīk šis cilvēks, man patīk šīs viņas rakstura īpašības, un tāpēc es arī, nu, es tāpēc saskatīju iespēju palīdzēt. Es saskatīju to iespēju nevis kritizēt, bet iet un darboties un palīdzēt. Ja es uzskatu, ka es arī esmu šajā jomā, es pasniedzu kursus, es darbojos ar to visu, un man ir svarīgi, nu, būt klāt. Nu, tā, citas asociācijas nebija, jā, nebija citas organizācijas, kurās aiziet. Tā kā, jā, Latvijā ir tā tendence, ka arī, teiksim, politikā, ja mēs mazliet aizskaram šo tēmu, ir partijas, jā, ka nav tā kopīguma trūksta, un tas kopīgums, un mēs mēdzam bieži vien šķelties, un kaut kādas savas intereses tā, bet vienmēr gribam būt priekšā paši visam, jā, bet bieži vien ir vienkārši jāmēģina vairāk strādāt komandā, un aizmirst par kādām varbūt personiskiem ambīcijiem, vairāk strādāt tieši uz to komandu. Nu tā. Bet es domāju, ka asociācijā vēl nākotni priekšā un mēs gaidīsim, mēs tā. Mēs jā. Sekosim līdz. Pārslēdzoties uz tavu personisko viedokli, kas ir tie Latvijas top influenceri, kuru tu saturu vērtē augstu un uzskat, ka viņi labi darbojās tajā, ko viņi dara. Jā, ir tādi. Nu, teiksim, protams, es varētu uzreiz minēt arī Māju Armaņevu. Jā, nu, vienkārši arī mans tuvākais kolēģis šajā nozarē, kurus tiešām arī vērtēju kā ļoti kvalitīvu, regulāru, patiesu, tiešām fantastisku saturu. Tas tad noteikti būtu Mājas profils. Es varbūt nevarētu to iedalīt pa tādām nišām. Nē, vispārīgi. Jā, vispārīgi, jā. Man ļoti patīk arī Alise Mičule. Alise Mičule, lai gan varbūt es nesekoju visam, nesekoju katram postam līdz, man ļoti patīk, kā Alise pasniedz savu saturu un cik viņa ir tāda patiesa un īsta. Un kā viņa tiešām tā kā atspoguļo savu dzīvi, savus ieradumus, savus sevi pašu, jā. Viņa ir tas piemērs, kurš sevi ir izlicis, man liekas, internetā, nu tā, ka burtiskā nocība. Bet man patīk, viņa to dara ļoti pareizi, ļoti profesionāli arī savā ziņā, tā kaut kā estētiski skaisti baudām. Tā, ka prieks skarīties un iedismoties reizēm. Tiešām arī attiecības, kas teik parādītas, man ļoti patīk. Kas man vēl tāds taudz īstenībā, kuriem es sakoju, man ļoti patīk arī Indra Salceviča. Ļoti patīkam balss, kurā klausīties, un ļoti tāds Indra vispār uztverams cilvēks. Viens no labākajiem paraugiem. Jā. Nu, tā ir tiešām, jā, tas man tāds pēdējā laika atklājums īstenībā ir. Indras, lai kaut ko redzēju, zināju, bet kaut kā pēdējā laikā es viņai kaut kā vairāk. Laikam tāpēc, ka mums bija kopīga aktivitāte, un tikko kāds cilvēks ienāk vairāk manā burbulī iekšā, tas sāk viņam vairāk piesakot un skatīties, ko viņš dara. Tā kā viņa man ļoti patīk, no vīriešiem mums ir ļoti maz. Es tieši gribēju teikt, ka neesi nosaukusi nevienu stiprā dzimuma pārstāvi. Jā, es zinu, pie tevis ir bijis Gīns Valdmanis. Nu, viņš varbūt nesauc sev par blogeri, bet viņa saturs Instagramā arī ļoti iedzimoši. Viņš daudz dalās ar savu personisko pieredzi un nebaidās iet storijos un filmē. Lai gan 10 kadru no vietas vienā vietā, dažreiz tik smieklīgi paskatīties. Man patīk dažreiz redzēt arī to tādu, nu, tā kā neprofesionālu pieskārienu tam saturu veidošanai. Tas, man liekas, ļoti forši. Kontroversālais Jānis Krīvēns, man ļoti patīk Krīvenčī. Es saku līdzi viņa podkastiem, skatos viņa šovus, un viņš arī tāds influenceris, tā varētu teikt. Jā, un Kašers man ļoti patīk arī. Kašers. Ir vienkārši baudāms saturs. Tur var skatīties kā uz mākslas fotogrāfijām. Es katru reizi skatos viņa bildes un domāju, kas būs nākamais. Jā, tiešām, jā. Un tā, tie tādi pirmie, ko es varētu nosaukt, jā. Un tad nāca politika. Jā. Pastāsti, kā tu tur nokļuvi? Jā, es varu, tas tāds traks periods bija. Nu, īstenībā jau jāsaka tā, es esmu partijas biedrs jau 7 gadus. Oh, wow. Mana saskarsme ar tādu jaunatni un politiku jau ir īstenībā kopš vidusskolas laikiem, kad es arī biju citā partijā un vispār kopumā esmu bijusi tikai divās. Tātad pirmā partija, kurās biju, un tagad Latvijas zaļā partija.
Un, jā, un es esmu darbojusies vairāk, kā saka, tādās nevis aizklusēs, bet varbūt netika redzami un kāds varbūt arī, nu, teiksim, nebija likusi daudz Instagramā par to informāciju. Jo Instagrams, vienmēr man saku, bijis Rīgs, ir bijis nu, līdz šim vairāk par kursiem, par veikalu, par sadarbībām vispārējo. Un tad kaut kā tā sanāca, jā, kad augustā mums notika Rīgas ārkārtas vēlēšanas, un tad man bija iespēja piedalīties. Es arī esmu pirms tam kandidējusi, es biju pirms jau 4 arī gadiem, caur šo pašu sarakstu. Un toreiz man bija tāda diezgan negatīva pieredze. Es pat līdz galam nezināju, ko es daru. Es vienkārši to gribēju pamēģināt. Man nebija liela ambīcija iekļūt. Es vienkārši gribēju būt tajā procesā iekšā, jo esmu piedalīsies darbībā jebkurā gadījumā. Par kaut kādiem jautājumiem arī interesējos, par jaunatni interesēs. Domāju, nu, man ir jābūt. Un tad šajā reizē es mazliet nopietnāk tam visam piegāju un augustā uzsāku tādu pamatīgu kampaņošanu. Un man bija tāds liels risks to darīt arī Instagramā. Jo es zināju, ka tas būs kaut kas tāds, ko varbūt cilvēki nebija gaidījuši. Tas būs saturs, kas pilnīgi pretēs tam, ko es visu laiku runāju. Un es nezināju, kā būs, bet es rīkojos. Jā, tā bija ļoti interesanta pieredze. Tā bija tiešām tāda kampaņa visa mēneša garumā. Un liels darbs tika ielikts. Jā, rezultātā mēs netikām ievēlēt, mēs palikāmies strīpas, lai gan es ļoti priecājos par savu personisko sasniegumu no numuru, kurā es biju 33, uzkāpu augšā uz 4. Vietu, zem stabilēta mūsu trīnieku, kas bija visu reklāmās. Jā, es tā kā, nu, saņemšu šo balsojumu. Varbūt būtu mazliet pietrūcis, vai ne, kaut kur vairāk kāds balss iekrist iekšā, būtu bijis cits rezultāts, bet noteikti ir daudz atziņas. Par šo periodu. Pirmkārt jau lielākais, ar ko es saskāros arī no sabiedrības, bija mana saraksta izvēle. Kāpēc tieši šī partija? Tas bija mans nākamais jautājums. Tu atļaušos pārtraukt, kāpēc ZZS? Jā. Kāpēc tieši šāda izvēle un kas tev no viņu varbūt statūtiem vai piegājienas šķita tik tuvs? Mm-hmm. Jāsaka tā, ka daudz pretruna liekas, ko zemnieks var darīt Rīgā. Tas bija tāds izteiktākais. Bet šeit mūsu tā partijas situācija ir tāda, ka mēs startējam kā divas partijas zem vienas sarakstu. Tā ir apvienība. Tātad esmu Latvijas zaļās partijas biedrs, kam nav saistība ar zemniekiem. Mēs sējam kopā. Un sarakstā ir 30 cilvēku no zemniekiem un 30 no zaļās partijas. Zaļā partija ir tā partija, kurā ir vairāk šo jauniešu tēmu. Jā, protams, nav tik labs reitings, nav varbūt tik liela publicitāte, varbūt nav tik labi tā, nu, tiksim, partija nav valdībā, jā, viss ar to ir pateikts. Bet kāda ir man tā personiskā motivācija? Es esmu partijas biedrs 7 gadus, un man vienkārši vairāk, nu, kā lai pasaka, es esmu šīs partijas biedrs, un tikai tāpēc, ka pēkšņi mums ir kāda populārāka partija, es tāpēc nepametīšu savus cilvēkus un skriešu pie progresīviem, lai gan man personīgi ļoti simpatizē šī partija. Man tur arī ļoti daudz paziņas ir, un neslēpšu, man arī centās pārvilināt, jā, vēl pirms vēlēšanām. Mans viens no labākajiem draugiem, kurā viņš darbojās, ir tiešām tiešais kontakts arī mūsu mēram pašlaik, un viņš ļoti labu vietu redzēja, kā saka, pie viņiem. Lai es tur būtu, varbūt kaut kas mainīsies šajā saistībā. Es tā nevaru to apgalvot, jo, protams, ka es jūtu to, ka arī man pašai nopietnāk pieķirties kampaņai, bija tādi daži trūkumi, kas varēja būt veiksmīgāk, ja es tiešām iespējams būtu pie, kas saka, ar citu vagonu braukus. Jā? Man būtu varbūt mazliet cits tas PR's, cits savādāk man cilvēku uztvert, jo es saņēmu ļoti daudz negatīvu saņēmu. Un iespējams, tas arī nepalīdzēja. Jā, tā noteikti varētu būt, un man tas bija tāds pārmaiņu, nu, pārdomu laiks pēc vēlēšanām. Tā ir rītā, kad es uznēju rezultātus, mēs tur visi nakti sēžam un gaidam. Jo stress pāri malām bija tāda sajūta, ka ļoti gribas uzvarēt. Un man sen nebija bijis tāds azarts, sen nebija tādas sacensības gars bijis iekšā. Un, kad es zaudēju, man nepatika tā sajūta. Kuram patīk zaudēt? Bet es sen tā nebija jutusies. Es laik biju pieredzis, ka viss, ko tu dari, ej, čik, notiek, ir, čum, viss tik poši, viss tev atbalsts, viss pozitīvi. Un tad tu ir politikā, un tu saproti, ka tā vairs nav. Un sāc par sevi uznāt visu no malām un sāsim kritiku. Un man godīgi atzīšos bija grūti un dažreiz sagramot. Bija pierasts, kad ir viss tā ļoti labi. Varbūt tas man bija vajadzīgs savā ziņā, lai es varētu no tā izaugt. Jo, protams, ka nākamajās vēlēšanās startējot, ja es to darīšu, kaut gan absurdā iespēju, noteikti ne uz Saeimu,
bet 4 gadi Rīgas doma ļoti iespējams, kāpēc ne. Tad, jā, es skatīšos, vai tas būs tas pats saraksts, kas būs mana komanda apkārt, jo nu, man patīk runāt par šiem jaunatnes jautājumiem, un ejot politikā nav obligāti jābūt lietas kursā par visu. Jā, nav jāzina tur visas tēmas, visas nienses. Ir galvenais jābūt ar labām raksturu īpašībām un par kaut kādu savu pārliecību jāiet. Un jāzina, ko tu aizstāvi. Kāda ir tava pārliecība, jo tev būtu jāveido savu programmu? Kas ir varbūt tās jomas vai lietas, kuras tavuprāt prasa tādu primāru uzmanību? Jā, nu, īstenībā man personīgi kontakts ir tieši ar jaunajiem uzņēmējiem, jaunās māmiņas un studenti. Tās tāds mans trīs kategorijas, ar kurām es vairāk arī sevi asociēju, ar kuriem man ir arī kontakts sociālos tīklos. Un šajās trīs kategorijās ir ļoti daudz jautājumi. Jā. Tiksim, jauno uzņēmēju atbalsts, inicitīvas, kā vēl vairāk veicināt viņu uzņēmējdarbību, atvieglojums valstī. Tiksim, šī gada budžets, kas pašlaik tiek pieņemts, ir ļoti, ļoti traks. Nezinu, kā lai to izteiktos vairāk, jo nu jā, kaut kā tā ir, ka mūsu valstī tiem jauniem uzņēmējiem ir ļoti grūti strādāt. Viņiem ļoti grūti ir uzsākt. Šausmīgākais nodokļu sloks, un arī maksāt šos nodokļus mēs nejūtam nu, kaut kādu tādu pozitīvu atdevu no valsts puses. Arī kaut kā tā pati valsts pārvaldes attieksme. Ir ļoti daudz tādu specifiku. Es domāju, paies kāds paudzes, kad tas nomainīsies, jo mūsu tiksim, valsts pārvalde arī ir ļoti liels komunikāciju problēmas. Tīri kaut kā tāda spēja labi, lietišķi pareizi runāt ar cilvēkiem, nevis runāt it kā viņi stāvētu kaut kur zemāk. Tā ir tāda ļoti izteikta tendence. Un caur to ir daudz visādas tādas lietas, un īstenībā tikai tādā vietā, organizācijā kā partija par šiem jautājumiem var runāt. Jo to ir ļoti grūti runāt ar radiem, ģimeni, draugiem, ar sociālos tīklos par to pat ir grūti runāt. Ir tiešām vajadzīga tāda vieta. Un tā ir partija. Nu, tā ir vienkārši Latvijas politikā. Un tādēļ, jā, es nu, gribētu domāt, esmu tas stilts starp jauniešiem un kaut kādu to valsts, ko saka, to, kas notiek valsts politikā savā ziņā, kas attiecās uz jauniešiem, jaunam māmiņām, uzņēmējiem. Un es vēlos tā kā būt tāds pa vidu, kas palīdz viņiem mazliet to izstāstīt, izskaidrot un iedrošināt viņus nākt kopā ar manu pārējiem darboties šajā jomā tikai tos, kas tas interesē. Jo ne visiem ir jāiet politikā, tas ir ļoti sarežģīti, tas ir ļoti smagi īstenībā, jo tie, kas izliek sevi pirmajās fronts līnijās, nu viņi dabū un visu pa sevi dzirdēt, tur jābūt stipriem cilvēkiem, tiešām tādiem nu, stipriem iekšā. Un tas ir, jā, tas ir tās tādas īpašības, kas noteikti nāk dzīves laikā, kaut kādā veidā attīstās, caur sāpēm droši vien arī, caur grūtībām un caur tādiem, kas iet paši un dara. Tā. Vai tev neliekas, lai pieņemtu šādus valstiska mēroga lēmumus un ietekmētu dažādas likumus, tad tomēr ir jābūt grādam politiskajās zinātnēs? Es domāju, ka grāds politiskajās zinātnēs būtu vismaz minimālākā nepieciešamība, jā. Noteikti tam ir jābūt, bet es domāju, grādam un zināšanam varbūt pat jebkurā citā zinātnē, kurā citā kaut kādā jomā. Ja? Jo nu, tas tikai pierāda to, vai cilvēks ir disciplinēts, zinošs, erudīts, spēj rīkoties teiksim, šādās situācijās. Bez izglītības nu, tam ir jābūt ļoti īpašam gadījumam. Tas varbūt ir uzņēmējs, kurš ir ar ļoti labiem panākumiem. Bet ir jābūt kaut kādiem padarītiem darbiem. Un tās nevar būt tikai politiskas ballītes vai iecelti radinieku cilvēki. Jā. Vai tāpēc, ka viņam ir labi uzvārdi vai vēl kaut kā. Nu, ir jābūt zināšanām. Un politika ir tā, ka man liekas, nav pat obligāti jābūt tik noslīpētam. Tā kā es tieši būšu politiķis. Ir jābūt vienkārši tādām labām īpašībām, stipram cilvēkam, nelokāmam cilvēkam jābūt. Tādam, kas spēj strādāt komandā. Tur ir daudz īpašības, un tas var nākt no dažādām jomām. Un, nu, protams, arī tādam common sense ir jābūt, ja nevar galīgi grāvī iet. Bet jā, ir jābūt ekspertam noteikti par kādu jomu. Un sabiedrībā tādam, nu, kas saka, atzītam cilvēkam, jā. Tu taps ar domu studēt politoloģiju. Iespējams, es jau varētu pabeigt savu tiesību zinātnes fakultātes studijas, jo man pirmais kurs pabeigts, otro, trešo es varētu mierīgi iet. Tas man noderētu prāta treniņam, godīgi pateikšu. Radošās dažreiz man tā izplivina apkārt,
ka vajag mazliet arī iemācīties to struktūru, jā, un es zinu, tas ir mans mīnus, un vajag. Tā kā es ļoti esmu pie tā atgriezīšos, galu galā mans vecums tad, vēl ļauj. Nākamajās vēlēšanās tu apsver iespēju. Startēt kādā jā, jā, es esmu, mēs arī par to runājām jau pēc vēlēšanu rezultātiem, jau, kā saka, domājam par nākamajiem plāniem, bet nevaru pateikt, vai tas būs tiešām tajā pašā sarakstā vai citā. Varbūt paši kaut ko nodibināsim, jā, bet nu, es negribētu, es gribētu laikam pievienoties kādam klāt jau esošam spēkam, tas ir daudz labāk. Nevis atkal šelties, bet tiešām atrast tos līdzīgi domājošos. Un jā, man ļoti simpatizē tiešām jauniešu tās tēmas. Un, nu, 4 gadi, jā, man būs jau 31, tagad man ir 27. Vēl ir laiks, kas saka, piepildīt savas kaut kādas profesionālās lietas, ko gribas vēl darīt. Nu, un tik pie arī... grādu politoloģi. Vai tiesi zināt? Nu jā, bet īstenībā jāsaka tā, ka varbūt kādam liekas tā sapņā, oh, tu strādā politikā, vai tas tur valsts pārvaldē uzreiz tur dzīve baiga labā. Nu, īstenībā ir grūtāk, man liekas. Jo... Nē, man nav tāda jā, nu, ilūzija. Tev noteikti nav tas labi, ka tev nav tāda ilūzija, jo īstenībā nopelnīt var vairāk uzņēmē darbībā savā privātajā sfērā, nekā ejot strādājot politikā valsts pārvaldē. Arī nērbus var saklabāt vairāk. Nērbus var saklabāt vairāk. Kaut gan jautājums kādā biznesā. Tā kā, nu jāskatās, vai es tur gribētu būt pilnīgi priekšgalā, noteikti nē, es esmu vairāk tas komunikācija cilvēks, vairāk tā kā komanda, es sevi saskatu tā. Nesaskatu varbūt sev tur kā mēru, jā, es tur glauzīšos, jo tas ir ļoti, manuprāt, tāds smags darbs. Tik daudz es nejūtos gatavi, jā, bet būt tur klāt, mazliet paskatīties savā acī, jā, kāpēc nē, nu, redzēs. Manuprāt, pēdējā laikā aizvien vairāk sociālajos tīklos tiek darbinātas arī dažas ne tikai politiskas, bet arī sociālas problēmas. Mm-hmm. Kā tev šķiet, cik labi iet kopā tie trenētie dibeni ar brokastu porcijām, un blakus kāds smagāks ieraksts, kas ir saistīts ar politiskajām norisēm Latvijā. Kā tieši to domā? Kā tos trenēts dibens un viss? Vai tev liekas, ka sociālie tīkli, kur mēs redzam tik mm-hmm. daudz brīvdienu bildes, izklaides, hobijus, jā. Vai tā ir vieta, kur apspriest arī sociālas problēmas? Jā, sapratu tagad jautājumu. Īstenībā pēdējā laikā noteikti parādās šāds saturs vairāk, arī pirms tam jau ir bijis, esmu daudziem arī ārzemju kontiem sekojis un redzu, ka daudz influenceri runā par globālām pārmaiņām vai par globāliem notikumiem un aicina savus sekotājus uz atbalstu vai uz ziedojumiem vai kā tam līdzīgi. Es saskatu to kā pozitīvu tādu saturu, to varbūt nu, neliek tik daudz, bet tas noteikti, es domāju, ka tas ir vērtīgs saturs. Tas noteikti ir vērtīgs. Galvenais, kā to pasniedz un kurš to pasniedz. Es personīgi pat arī īstenībā saņemu dažkārt ziņas, tieši šodien braucot pie tevis arī pilnīgi ienāca tādas vēstules, par aicinājumu popularizēt konkrētu labdarību un palīdzēt tieši ar šo tā kā, kampaņas jā, tā kā, aiziešanu lielākā sabiedrības daļā. Un es parasti izvērtēju, vai tas arī kaut kādā veidā saskana ar manām darbībām, vai man ir par to viedoklis, tad es arī uzņemu šo saturu arī vēstīt. Tā kā es uzskatu, tas ir ļoti pozitīvi, to vajag reizēm darīt. Tas parāda to, ka tiem nu, blogeriem, satura veidotājiem, influenceriem īstenībā rūp ne tikai tas, ko es daru visu laiku, jo lielākoties, jo tas ir es formā saturs, kas, protams, tā ir, tāds strādā, bet ir labi, ka tiek runāts arī par kaut kādu aktuālu sabiedrības tēmu. Un bieži vien saņemu atbildes, ka paldies, ka tu par to runā, paldies, ka tu par to iestājies. Es tieši nesen arī palaidu tādu īsu IGTV rullīti par to, ka nu, jauniešiem ir jāiet pārbaudīt savus HIV tests. Nu, tā varbūt nav tāda tēma, par ko varbūt gribētos plaši gar stāstīt, veselu tiešai tam veltīt, varbūt nē, bet tādā vieglā formā, kaut likt aizdomāties vai tādu komunikāciju izteikt, jā, es uzskatu, tas ir pareizi, to vajag darīt, un tie, kas jūt, ka viņi gatavi to darīt, tas jādara. Tā kā tas ir ļoti labi, jo, protams, Instagrams ir tā iedvesmas platforma. Tur ir tas pozitīvais, ir tie mūsu dzīves highlighti, kas tā arī lai paliek, jo tāda ir tā doma, Instagram vispār misija, kas ir rakstīts viņu noteikumos, Terms of Policy arī rakstīts, ka viņu mērķis ir, lai kā, mēs dalītos ar lietām un cilvēkiem, kurus mēs mīlam. Tā kā par lietām un cilvēkiem runājam, par ko mēs tiešām, nu tā kā, tas ir mūsu sirdī iekšā. Tā ir Instagram misija, un tādēļ arī viņi ļoti šķiroja šo saturu,
par kaut kādu vardarbību, protams, nerunā un tādā, nu, nevis kā vardarbība, kā pārdarījumu, bet netiek veicināta vardarbība vai terors vai kaut kas tamlīdzīgs, tā ir sociālas tīklos. Tāpēc, jā, es domāju, ka par to ir ļoti labi runāt, par to vajag runāt. Manuprāt, sociālajā tīkla ir lielisks veids un lieliska platforma, kā uzaudzēt arī savu balsotāju. Mm-hmm. Es domāju, ka to ir savu ceturto rezultātu. Mm-hmm. Bija lielisks piemērs tam, ka sociālajā tīkla strādā, vai tev neliekas, ka mūsdienu sociālo tīklu līderi ir mūsu politiskā nākotne? Ļoti iespējams šādi minējumi tik izteikti pat arī šajās vēlēšanās, jo arvien vairāk influenceri arī piedalījās kampaņās, aicināja balsot par partijām vai vienkārši balsot iet. Zinu, ka tā bija viena, ja nemaldos, CVK kampaņa, tieši viņi sazinājās ar influenceriem, kas tad aicināja cilvēkus iet balsot. Man bija ļoti patīkami to redzēt, man tiešām tas bija super. Jā, viņi to pasniedz savā fan veidā, bet tā arī tam ir jābūt. Tam ir jābūt tādam, nu, klātesošam. Tam sekotājam ir jāsaprot, ka, kas saka, it's not a big deal, tas nav nekas traks, jā, tu vari aiziet nobalsot. Tu nezini, par ko balsot, nu, paskaties, gan jau ir kāds, par ko var nobalsot. Nu, cilvēks, kurš tev patīk, jā, kas saka, uzticies šim cilvēkam, ja tu negrib balsot par sarakstu, balso par cilvēku. Un jā, es arī to sapratu, noteikti, ka tas palīdz arī manās vēlēšanās, vienīgi es domāju, ka varbūt tas rezultāts varēja būt lielāks, ņemot arī to, ka man tomēr tie sekotāji, nu, ir lielākoties, protams, nu, viss Latvijas kaut kur pa pusēm, un tad drīkstēja balsot tikai rīdzinieki, un tas noteikti ierobežoja, bet bija tā arī, kas teica, ah, oh, ja es būtu rīdzinieks, es iet balsot, nu tā, ka varbūt tiešām stārām saimnes vēlēšanām būtu pat vēl labāk, kas zina, bet jā, tā noteikti ir mūsu nākotne, es ticu, ka būs kāds, kurš arī aizies, ja netiks uzaicināts, Jā, bet tas atkal ir katra individuāla lēmums, jo, manuprāt, daudzi, ar ko es arī saskāros, baidās tomēr to jaukt kopā. Aizvien ļoti daudzi baidās runāt par politiku vai par to publiski izteikties, baidoties par to, ka tiešām sekotāji atkritīs, novērsīsies un veidosies aizspriedumi. Un bija arī man tā, augustā, kad es kampaņoju, man kritās sekotāji vienkārši gāja noest, viņi negribēja to redzēt, es viņus saprotu. Bet man tas bija tiešām nu, svarīgi saprast, kā tās lietas aizies līdz galam, un man jau nav jātur neviens ar varu, jā, paliec man sakotājs. Bija arī tāda, kas nāca klāt un teica, jā, tikai tāpēc, ka tu sāki par šo tēmu runāt, man sāka palikt interesantāk, līdz ar to nekad nevar zināt. Un sociālajiem tīkliem ir spēks, mums arī ir Latvijā daži jā, šādi influenceri, kas varbūt nav Instagram influenceri, bet Facebook influenceris, jā, godājamies Gobzimkums, kurš runā par politiku, nu tā, ka pju, visur un katru dienu, nu, strīmi un posti, fantastiski, vairāk tāds politiķis, kas uzdrošinās ar savu vēlētāju būt tādā tiešākā kontaktā, jā. Tāpēc tas noteikti nāks arvien vairāk. Un noteikti no tās mūsu paudzes iznāks kāda nākamā politiķa, kāpēc ne? Jo viņiem platforma, viņiem ir sakotāji, ļoti liela iespēja arī tikt ievēlētiem. Tā kā jautājums jau cits, kāds tas darbs būs beigās, bet es domāju, ka mēs cilvēki noteikti varam izfiltrēt. Mēs varam paskatīties, jā, balsot vai nebalsot. Nu, ieslēdzam tā. Kritisko domāšanu. Ieslēdzam tieši tā. Politika, sociālajie tīkli un nedaudz arī skaistumkopšana. Mm-hmm. Kāds ir tavs laika plānošanas menedžments, kā tu visu paspēji un kāda izskatās tava viena tipiskā darba diena? Jā, īstenībā viena tipiskā darba diena ļoti līdzīga visām darba dienām. Par to laika plānošanu, jā, man personīgi ļoti patīk rakstīt plānus un domas nedēļu uz priekšu. Es to daru digitāli, notos, man katrai dienai savu secību. Patīk izdzēst darāmo darbiņu no sarakstu un tad ķerties klāt nākamajam. Tā ir vislabākā sajūta izdzēst. Tāds delīt. Un tad ir ļoti bieži tāds rindiņas, kuras nākās tā kā pārkupēt nākamajās dienās, jo jau atliekās un sevi pārvērtē, jo nevar visu vienā dienā paspēt, bet... Jā, man ir ļoti svarīgi pavadīt tādas pirmās stundas pēc pamošanās, varbūt nu, tā kā nedomāt par to, ka man ir kaut kas jāfilmē vai jāfotografē. Es varu mierīgi piecelties 8:00 no rīta, kas tā arī parasti ir. Cirēs paguļ, kad ir bijusi kāda spraigāka diena, bet parasti ir 8:00 no rīta. Arī, kad mans draugs aiziet uz darbu, tas paliek vien pat mājās. Un man patīk uztaisīt kafiju, un tad līdz 12:00 es ar to kafiju, pidžāmu, copi sēžu, forši vienkārši baudu rītu, tagad šajā pandēmijas laikā strādāju pie datora, pie darbiem, un tad es sāku tā kā taisīties, man patīk paņemt to pauzi dienai,
12. Es sakopjos, es arī uztaisu savu paēstu, jo es arī neēdu vēl līdz 12. Man ir šis loks, līdz kuram es ēdu, līdz kuram es neēdu. Vēl bez tā visa es arī uztaisu rīta rosmi. Katru otro dienu, katru dienu man slinkums taisīt, man nevajag. Es uztaisu katru otro dienu. Brīvdienās arī vienreiz uztaisu. Man rīta rosmi ļoti patīk. Es esmu Nikas Fit projektā. Viņa ir fantastiska treniņa un vienkārši super. Es baigā starā esmu. Un es taisu rīta rosmas un baigu pamosties. Jā, to es daru. Es esmu pirms tam arī ļoti daudz ar sportu nodarbojos. Es arī uz zāli gāju, arī kopā ar savu draugu. Viņš ļoti fantastiski zina visus treniņu, tur vingrinājumus, es ar viņu trenējos. Un, nu, vismār man tāds sportiskais ķermenis, tāda sportiskā stāja ir jau no skolas laikiem, jo es arī handbolu spēlēju kādreiz. Rokas bumbu, 6 gadus intensīvi, nometnes, izlases. Diezgan brutāls sportveids. Brutāls sportveids. Es pateicīgi esmu par to, ka man nav traumu, lai gan ir mazliet aizdomas par labo celi. Un pagarām nekas tur nečīgs negrib, bet gribu iet pārbaudīties. Bet katrā ziņā nekas traks nav noticies. Un es biju kapteinis, es biju centra spēlētājs, uzbrucējs, pirmais sastāvs. Un man ļoti daudz laika tika pavadīts treniņos. Un vispār sports, es uzskatu, ir devis man dzīvē vienkārši pamats disciplīnu, sacensību gars. Kaut kāda tāda mērtiecība, un jau tad es sajūtu, ko nozīmē uzvarēt, ko nozīmē zaudēt, ko nozīmē būt tam kapteinim. Tāpēc tev nepatīk zaudēt, nepatīk. Tev ir tas sportists gars. Jā, un es darīšu visu, lai uzvarētu, bet ne tā, ka par katru cenu, bet, nu, es iešu uz rezultātu. Un īstenībā varētu teikt tā, ka dažreiz rezultāts vismaz nesanāk, jo nav tā ticība līdz galam. Ir noticis sev. Oi, visu, man liekas, var izdarīt. Tikai vajag ar sevi iestāstīt, ka sanāks, un tad darīt. Nu tā. Jā, es mēģinu ēst arī veselīgi. Tā kā ēdu gaļu, bet nedaudz, bet ēdu. Man patīk panišķēties. Nu, kādā ziņā, es nav tā, ka es sev ļoti ierobežoju, bet nu, es paskatos līdz, ko es ēdu. Jā, man būtu jāpiestrādā pie receptēm. Tas ir mans nākamais izaicinājums. Es gribu sākt gašīgāk gatavot, nevienu to pašu, bet kaut ko jaunu iemācīties. Es labprāt iziet kaut kāds kurs īstenībā, meistarklases vai ko tādu. Es ļoti daudz ūdeni dzeru un, nu jā, nu, kaut kā tā mēģinu kopt sevi pastaigas un vispārējais. Man ģimenē visas sievietes ir ļoti tādas koptas un teiksim, tā, domājuši vienmēr par savu skaistumu kopšanu. Mamma ir friziera, omīte, pat pensijas vecumā vēl iet manikīru stājas salonā. Un tā, ka forši, jā. Nu, tā, mēģinu. Es teiktu, ka sekoju līdzi visiem trendiem vai visam tur modē. Man patīk ģērbties un izskatīties pēc sajūtām. Ir reizes, teiksim, tagad man ir sācies periods, kad es īsmā nekrāsoju acis, šodien es uzkrāsoju, bet man ir periods, kas tagad nekrāsoju īpaši daudz tušu, liners, un gribas iet lēnām uz tādu maksimāli dabisko. Kādreiz atkal bija tāds posms, bija skropstas, bija gari nagi, bija tur mati katru dienu jātaisa, un tā, ka ļoti par visu piedomāju. Tagad es mēģinu vairāk tā dabiskāk mēģinu. Jūs tiesam izskatīties. Es ejot caur taviem sociālajiem tīkliem, mēs arī aizkadrā nedaudz tam pieskārāmies, ka ļoti maz ir sajūtas par tevi pašu. Ir daudz par to, ar ko tu nodarbojies profesionāli, ir par tavām kaut kādām iniciatīvām, ir tavi padomi, ieteikumi, bet ir maz tevis kā tādas, kā personības. Vismaz man radās tāds priekšsats. Ja mēs atmetam nostavu profesionālo nodarbošanos, kas ir Sindija? Jā, īstenībā Laura ļoti labs novērojums. Man liekas, no līdz šim man to vēl nebija neviens tā pateicis, kas man tiešām liek aizdomāties. Varbūt ir jāliek vairāk mazliet tās savas kaut kādas personiskās lietas. Kaut gan man ir sajūta, ka es jau tik ļoti izlieku sevi uz āru, ka man liekas, ko vēl es varu parādīt. Ja? Varbūt man neliekas parādīt tik būtiski, teiksim tur, kas manā garderobē atrodas, jā, vai kāda kosmetika man mājās ir kaut gan šat, tad es šādu saturu arī lieku, arī caur sadarbībām, piemēram, jo tiešām tās lietas, ko es velku vai lietoju, es tiešām arī tās izmantoju, un tad man gadās arī tādas foršas sadarbības, lai to parādītu tā publiski. Bet jā, es varbūt netaisu saturu par to, jā, kaut kā varbūt nerādu sev tik daudz, varbūt. Man tā grūti pateikt, jo, bet kas ir Sindī? Nu, Sindī īstenībā, nu, man liekas, to var sajust ar maniem video storijiem. Pat, ja es runāju par to Instagram, man liekas, mani var tā sajust, jo es esmu tāda
ļoti dzīvespriecīga, pacelāta, enerģiska ļoti, ļoti uz komandu vērsta. Man patīk padomāt arī par citiem cilvēkiem, man ļoti patīk par kādu rūpēties. Šeit par manu draugu. Man patīk viņu rūpēties, man patīk mūsu mazo ģimeni veidot. Man nav varbūt arī tāda nu, īpaši izteikta kontakta ar vecākiem. Varbūt tas ir kaut kas tāds, kas neparādās. Piemēram, arī manos storijos nav bildes vai notikumi, jo mēs ļoti maz tiekamies. Es esmu diezgan ilgu savu dzīves periodu un vēl varētu teikt, pat arī līdz šim bijusi ļoti patstāvīga. Jo nu, man bija tā, ka tomēr vecāki bija šķīrušies, jau agri, kad bija maziņa. Un uzaugu ar vecmāmiņām. Un tad bija tur tādi visādi interesanti posmi. Dzīvoju Dobelē līdz 16 gadu vecumam, tad sāku mācīties Rīgā 10. Klasē, tad pabeidzu universitāti. Un jau universitātes gados es jau sāku dzīvot bez vecākiem, bija pirmās attiecības tādas nopietnās, kuras jau ar draugu dzīvoju kopā. Un kaut kā man vienmēr bija tāda patstāvība, ka, nezinu, man tas ir kaut kā tāda, kā varbūt apvainošanās tiem vecākiem, nezinu. Jo, jā, mums, es gribētu, ka būtu bijušas tuvākas attiecības, ka būtu bijis vairāk laiks kopā kā ģimenei, jo es, nu, biju tā, ka tur pie vienas vecmāmiņas, tad pie otras, tad kaut kāds periods ar mammu, tad periods ar tēti, tad bez abiem, un tagad viņiem ir savas ģimenes, mamma ir dēliņš, kas ir mans mazais pusbrālītis, tētim ir meitiņa, kas ir atkal mana mazā pusmāsa, viņas ir tāda Cindy pa vidu. Un tad kas es esmu? Jā, es esmu ceļā uz savu ģimenes, un ceļā uz tādu savas dzīves izveidošanu. Un, nu, es varbūt neatspogļo daudz savas attiecības arī, kaut gan varbūt sākuma periodā vairāk likām tur kopīgos storijus, un tagad mēs gan apsēdāmies vienu dienu runājam kopā, kad Jā, kad mēs sāksim likt tās mūsu pārīšu bildes, jo tā pēdējā, ko es ieliku, kas bija laikam pirmā bilde, ja, kuras esmu, mēs esam ģimenes, no izlaidumu. Ģimenes kāzās mēs esam, mēs bijām ģimenes kāzās, ļoti fantastisks, un tad mēs tā uztaisām to bildi kopā, un tad kaut kā varbūt tāpēc, ka bijām tā sapucējušies, un kaut kā tik ļoti tādi pozitīvi un sataisījušies, tad gribējās tā, to fošo bildi, un tad ielikām, bija ļoti liela atsaucība, visiem patika, visi laikoja, un tad es teicu, mums vajag vairāk pārīšu kontentu, jo draugs varbūt nav tik publisks. Viņš nav tā, ka viņš izvairās, bet viņš nu, pats nepublicē daudz informāciju Instagramā. Viņš strādā IT jomā un viņš ir IT ciparu cilvēks. Viņam nekas no tāda radošā īpaši nav, bet es viņu lēnām uz to pavalku un es domāju, gan jau, ka sagaidīs cilvēku arī to no manis, jo jā, varbūt, ka pat tas ir jāsāk likt vairāk, jo es... Jā, jo kas man bija arī ļoti interesanti, es esmu gatavojusies līdz šim 60, nu jau vairāk kā 60 intervijām, un tu biji pirmais cilvēks, kura profilā zem aplīšu Q&A, jautājumu un atbilde, bija tikai profesionāls dabas jautājumi. Mm-hmm. Tur nebija neviena, tur ko tēt brokastīs, kaut kas par tevi. Tā ir kaut kas tāds. Mm-hmm. Es biju ļoti pārsteigta arī tur neatrast neko par tevi pašu. Jā. Ir jautājuši man arī par to, kur tu iepērcies, jā, man ir jautājuši, kā tu uzturi sev formā. Man ir šādi jautājumi bijuši, un īstenībā daudz reizes tas ir privāti. Tie ir tādi privāti jautājumi diemos, un tad es tur tikai apmainos ar tām ziņām. Bet jā, publiski kaut kāds nav bijis, jo es saku, man jā, tas Instagrams ir nodefinēts kā mans darba rīks, ja tā varētu teikt. Kuru es izmantoju izglītošanai, iedzimošanai, bet varbūt, kad pat tiešām jāsāk vairāk tā kā akcentēt arī kaut kas vairāk no sevis. Kāpēc nē? Jā, jo šādi jautājumi tiek uzdoti, vienkārši es neesmu viņus izvirzījis dienas kārtībai. Tagad es sajūtos ļoti labi, ka es Instagram koučam gandrīz, ja tā var nosaukt. Devu padomu, kā lietot Instagram. Tas ir ļoti labi. Nē, noteikti, jo tā ir jābūt šim dzīves stilam kopā ar šo profesionālo saturu. Un, varbūt es gribētu domāt, ka tas dzīves stils vairāk man parādās caur, piemēram, kaut kādām procedūrām, ko es apmeklēju, jo to gan es rādu. Es rādu, kā es veicu augšlupas un padušu lāzeru epilāciju. Piemēram, es rādu, kā es eju spreitenu, tepšā laikā es arī par to apģērbu dalos. Varbūt es to daru mazāk, jo man ir sajūta, ka man nav tik daudz ko par to pateikt, varbūt tāpēc, es nezinu. Un man autori ir tāda prasīga uz zināšanām. Viņi zina, ko viņi tur grib redzēt. Jā. Ja tev būtu jānodefinē savs moto šī brīža, tas varbūt aizlienēts no jau kāda esošā. Mm-hmm. Ko tu teikt? Man tāds ir bijis vienmēr, un es domāju, paliks. Varbūt kā to varētu tādā īsāk definēt. Tā kā, tev ir bail, bet dari tik un tā.
tā kā esi drosmīgs. Tas ir mans dzīves moto būt drosmīgam, neskatoties ne uz ko. Tas man ir palīdzējis pašai pārslēgt bieži vien kaut kādas domas, emocijas, jo mēdz ienāk galvā kaut kādi jā, nē, vajag, nevajag, bet tu it kā gribi to darīt, bet tad sākās tās pretrunas galvā. Un es saprotu, ka tās ir bailes. Un bailes man ir kā izaicinājums, bailes man ir kā adrenalīns. Un tad es saku, man ir baile, bet es darīšu tik un tā. Un tā kā tā sakožu lopu un ejam un daram. Un tas man ir daudz palīdzējis, jo tikko īstenībā, ka es sāku dzīvot Rīgā, man bija ļoti grūti iesties vispār Rīgas dzīvē. Es biju no mazpilsētas. Un bija, man ar izskatu nekas nebija tā kā baigi tur kārtībā vai kā. Nu, tādā ziņā es nebiju tur objekts, par kuru aprunāju apsmē, bet es jūtu, ka cilvēkiem bija kaut kāda tāda pasmiešanās. Au, ko tā mazpilsētas meitene tagad te skolēm pašpārvaldē. Tur, nezinu, nu, es jūtu tādu negatīvu attieksmi no saviem skolasbēriem vidusskolā. Man tas ļoti ietekmē īstenībā. Bet tas man ietekmē laikam pareizajā virzienā. Par mani tā kā bišķi paņirgājās, tā kā pasmīkņāja, tā kā... Es biju dažreiz tāda naiva, uzdevu tādus stulbus jautājumus, dažreiz uzdod jautājumus, kur nevajag jautāt. Tā kā atbildi ir acīm redzami, man tā ir citreiz, bet es gribu pajautāt. Vai tā vajag, vai tā nevajag, vai kas tur bija? Un tad daudziem zinu, ka tas nepatika dažreiz. Un tad man kaut kā jāpēc tām emocijām, es sapratu, ka ok, es gribu īstenībā tad atrast to savu interešu loku. Man varbūt nav labs karstāks, bet es iešu darīšu tik un tā. Un tad man kaut kā tas ir iegājies, jā. Arī varbūt tā vēlme iet politikā un darīt to kampaņu bija ļoti līdzīga. Es zinu, ka būs grūti, man būs liet bēl, bet es darīšu tik un tā. Nu tā. Es domāju, ka tas baigi palīdz un es mēģinu ar savu tādu ikdienu to moto saglabāt. Kas tev ir laime šodien? Īstenībā laime šodien man ir laiks sev mājās. Man ļoti patīk būt mājās. Es tiešām, nu, daudziem varbūt nepatīk tā pašizolācija un viss tas, kad ir jāatrodas tikai mājās divi metri un nekādi veikali. Man atkal ir tāda patīkama sajūta par to visu. Protams, ka es sakoju līdz, kas notiek un tas ir diezgan liels mums visiem izaicinājums. Un šī situācija ir ļoti interesanta, bet man tā laime ir tiešām būt mājās, kopā ar savu mīļoto cilvēku, darīt to, ko es daru, kas man sanāk, kas man patīk, neskriet uz to tikšanos vai neskriet uz to pasākumu. Vienkārši neiespringt. Man tāds tā kā miera laiks arī iestājies, es nezinu. Varbūt tas bija tik ļoti nepieciešams. Un tā laimes sajūta ir tāda, jā, ka es esmu nu, mācījusies, esmu ļoti mainījusies, esmu ļoti augusi pa diviem šiem gadiem, kopš arī satiku savu draugu. Un, lai gan viņš ir jaunāks par mani, man ir sajūta, ka es esmu jaunāk, un viņš ir vecāks, un viņš ir tas, kurš mani bieži pamāca vai iedod kaut kādas lietas. Man ļoti patīk tas, ka mana laimi rada sajūta par ģimenes vērtību. Un kādreiz tādas vērtības īstenībā nebija tik izteiktas. Es nenovērtēju to. Es biju sev pati vērtība. Un man ģimene bija tāds, nu ko visi par to ģimene, nu jā, ir tie svētki kopā, jāsana un tā, bet tagad es vien vairāk sāku saprast, ko tas nozīmē, kad satiesi to cilvēku, ar kuru tu gribi to ģimeni veidot, un ko tas patiesībā nozīmē palikt pārim kopā, jā, tā kā sapņot to sapni, un tā ir tā laime, ka tas ir atrasts, ka tas ir kaut kas, uz ko tiekties, kas ir tāds, ko tu zini, kas pienāks, un tāds miers, un tas miers tāda laime. Jā, varbūt kaut sliktās dienas, kaut kas nesanāca, jā, domē neievēlēja un vēl viss kaut kas tāds. Un tad nākas, kā saka, atkal nākt atpakaļ ar savām darbībām un strādāt tālāk, bet dažreiz tos kritumus vajag, lai var uzskāt atpakaļ. Un galvenais tas balans, jā, man liekas, tas ir tā man laime. Instagrams ir? Biznes. Vienā vārdā. Es nezinu, kā to citādāk nosaukt. Jā, tas ir kļūst par biznesu. Jā, to var vēl nosaukt, kā Instagrams ir iedvesma, Instagrams ir... Bet man pirmais nāk biznesu. Jā. Liels tev paldies par šo sarunu. Jā. Kas bija ļoti gara. Un kā jūs likās skatītāji? Bija gara vai nebija gara? Tu atbildēji uz visiem maniem jautājumiem ļoti godīgi un no kā neizvairījies, par ko man ir liels tev paldies. Es izturēju Lauras interviju. Jā. Profesionāls žurnālists. Izturēju.
Ļoti patīkam bija tiešām. Un paldies tev. Man, ja man būtu, ja man kāds prasītu, kāda ir Cindy, tad es noteikti teiktu, ka viņa ir high achievers. Viņa ir ļoti uzņēmīga, ambicioza, bet noteikti uzvarētāja. Neskatoties no kādiem rezultātiem, es domāju, ka dienas beigās tu esi uzvarētāja. Es gribu tev novēlēt saglabāt šo sajūtu, šīs ambīcijas. Es ļoti ceru, ka nākotnē mēs redzēsim valdībā tikpat ambiciozus un tikpat aizrautīgus un interesants cilvēkus. Jā. Es novēlu tev atrast un tikt pie tā sava miera, un lai tev dienas beigās ir tas tavs komforts un mīlestība un tā ģimene, pēc kuras to augsti vai ko tu savā galvā izsapņojis. Jā. Un vēl es tev, protams, novēlu apgūt tās garšīgās receptes, kas pagātinātu tavu virtuvi. Obligāti. Un parādīt sev vairāk sociālās tīklos. Jā. Jā. Laura, es tev pie nākamo posta ietegošu. Jā. Tas mans, tu būsi mans nākamais iedvesmas posts. Es gaidīšu. Lūdzu, spiežam laiku. Spiežam laiku, šērojam. Paldies tev. Jā, tā kā paldies tev. Super, bija forši.